Tātad, kas ir tas tips? Tips vispārīgi apraksta cilvēka auru. Ja? Aura varbūt liekas tāds drusku netverams vārds un tāds pārāk ezotērisks, ja? Bet nu, būs man klāt viss šis iespējams rezotēri, kur varbūt kāds nepiekristu, bet nu, tā ir. Kā jau tagad mēs runājam par maģisko domāšanu, vai ne, Laura? Nu, tev ir jāteic tam, ko tu saki arī. Šī ir maģiskā domāšana, bet man liekas, ka nebūtu nesaka, kā no visām maģiskajām domāšanām. Jā. Mēs jau, jo mēs ar Lauru smējamies, cik mēs abas īstenībā esam tādas loģiskas, ka mums ir ļoti, mums tā kā vajag, mēs tās kopsakarības vienmēr meklējam, tāpēc arī man cilvēki dizainā interneta bieži, jo man bija tas astroloģiskais backgrounds, un es uzreiz pētīju tās kopsakarības, un es uzreiz liku kopā, tāpēc arī tas, kā es par cilvēku dizainu runāju, nu, šajā meistarklasē, varbūt jūs to neizjutīsiet tik ļoti, bet... Es lieku kopā, jo man vienkārši tā mans prāts strādā, kad es meklēju, jo kaut arī man ir, manas smadzenes ir pasīva, tā kā pasīvas, mans prāts maina, mana personība ir strateģiska. Tā kā man ir abas šīs puses, un mēs abas ar Lauru tā kā meklējam, kāpēc, un tā kā gribas saprast, kāpēc, ne tikai tāpēc, ka tev kāds pateica, bet kāds ir pamatojums, vai ne, es pareizi saku, Lauru? Jā, es, tāpēc man ir ļoti grūti, nu, man jāzina sākumā astroloģijas, kāpēc, saprotam, nezinu, tas man ļoti kaitina, tas ir jau es atkušu studēju vēl un vēl un ne tālāk, un man ir tāds, kāpēc, kas, kā, kur, no kā, un tas man ir ļoti grūti iebraukt, kāpēc, nu, tā kā, kāpēc man nav atbildes uz šo, un tas ir viens no jums, lai man ir, kāpēc es neesmu atjārsēt cilvēku dizainu, tāpēc, ka es pat astroloģijā, tā kā, man vajag izrakties līdz tā sākne astroloģijā, kad es jutīšu, ka es zinu pietiekami, es nejūtos, ka zinu pietiekami, man vajag vēl. Un tajā brīdī tad es varēšu arī pievērsties kaut kam citam, jo tā kā šo es esmu izzinājusi, tik cik es varu, un tad es vienmēr eju pie nākamās tēmas. Man Jā, un man vispār ļoti patīk, kā tu, Laura, izdzīvo to savu dizainu šajā ziņā, jo, piemēram, es tev arī kaut ko teicu, o, oh, tev būtu ļoti vērtīgi apgūt cilvēka dizainu, jo, zin kā, jo vairāk rīku ir tavā rīku kastītē, jo, nu, kaut kādā ziņā pieprasītāks un vērtīgāks varbūt, nu, kā vērtīgāks, tā nevar teikt, ka vērtīgāks, bet, nu, zin kā, mūsdienās vienmēr tiek novērtēt cilvēki, kas zina vairākas. Vietas. Bet tu esi ģenerators, un tev ir ļoti daudz pirmā līnija, tev viss ir par pamatiem, un tāpēc tev tā pamatu būvēšana ir tāda lēna, bet ļoti pamatīga, un tāpēc tu zini, ka nē, tev nevajag skriet un grābt kaut ko citu, kamēr tu neesi to savus pamatus, nu, nostabilizējis. Tā kā, jā, visi, kas tagad šo klausās, vienkārši arī, jā, vairš uzmanību par vieninieku, par pirmo līniju profilā, bet tam mēs tiksim. Jā, nu labi, varcākot atkal kārtēja atkāpe, bet jā, tātad mēs parasti to savu ceļu cilvēka dizainā sākam tieši ar tipu, jo tas mums ļauj saprast to mūsu arī to stratēģiju, un pavisam kopā ir 4 tipi, un viens apakštips, citi saka, ka ir 5 tipi, bet īstenībā manifestējušais ģenerators ir apakštips ģeneratoram, un tieši tāpēc šiem tipiem ir viena tā pati stratēģija. Man arī slaidos, kad es iešu cauri, būs nu, kopā par ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem, tad atsevišķi dažas piebildītas par manifestējušajiem. Nu, lūk, un šeit mēs varam apskatīties, cik tad ir katra tipa pārstāvju, un es domāju, ka pavisam acīm redzami, mēs redzam, ka mēs dzīvojam ģeneratoru pasaulē, ja? Jo ģeneratori ir visvairāk. Un tāpēc es teiktu, ka, ja tavs bērns ir ģenerators vai manifestējušies ģenerators, es nezinu, vai tas ir tā kā, vai tas ir subjektīvi, tā teikt, bet, nu, viņam kaut kādā ziņā ir vieglāk droši vien, nekā, ja šis bērns ir mazākumā procentuāli, jo ir jāsaprot, ka, ja tu esi reflektors, tikai esi 1% no populācijas, un ņemot vērā, ka mēs parasti spriežam pēc sevis un savas pieredzes, ja kā jau es teicu arī to piemēru par tiem vecākiem, ka mēs parasti mācam, tā kā mūsu mācība, vai tā kā, piemēram, ja man grauž, piemērs, man vilnas zeķis koš kājās, es zem vilnas zeķis vienmēr velku apakšā parasto zeķi. Un tad es savam bārnam, esmu ļoti tādu sensoru, tā man ir par touch, ir mana super spēja, mans tas, nu, marcot arī cilvēku dizainā, nu, pie tā pieskaršos, nu, baigi nestācīšu smalka, bet jā, pieskaršos, tad, nu, es esmu jūtīga uz šādām lietām. Un es saviem bērniem arī es vienmēr gribu viņiem vilkt zeķi, zem vilnas zeķis, jo man liekas, viņam arī kodīs, bet
Visiem maniem bērniem nekož. Un mans partneris saka, kā lai vienkārši valda zeķi, jo manam partnerim nekož tā vilna zeķi. Un atkal tādā pilnīgi mazā piemērā, nu, vai arī viņam kož, bet viņš vienkārši to māk ignorēt vai kā, bet nu katrā ziņā mēs redzam, ka mēs saviem bērniem varam darīt tā kā, nu, mums liekas, kā ir labāk, vai ne? Kaut vai es atceros, kā bērnībā, kad vilkuši to rāvaizlēdzēju ciet, ārprāts, es atceros, ka mamma man ir ievilkusi, nu, to kaklādu rāvaizlēdzēja ātri ģērbjot. Protams, mēs esam četri bērni, es nāku no četri bērnu ģimenes, un, protams, tev ir visi ātri jāsaģērb. Tagad man ir trīs bērni saģērbšana ziemas sezonā, ir vienkārši kaut kāds ārprāts. Tik tārā no mājas, tas ir svēta laima. Bet es vienmēr esmu tik uzmanīga ar saviem bērniem, lai es viņiem neievalku tos. Labi, tagad mūsdienās jau tās drēbes arī tā izstrādātas, lai tā kā grūtāk to būtu izdarīt, jo tur speciāli ir tāds iešūts. Bet manam partnerim ir izdevies šo lietu izdarīt, un es vienmēr tā pārdzīvoju par to. Man liekas, ka Dievs, es atceros, cik tas bija briesmīgi, tādas manas briesmīgākās bērnības atmiņas par ģērbšanos un par to. Tāpēc, laikam, es ļoti gribēju pats sākt ģērbt, jo man nepatika, ka kaut kas tāds var notikt. Nu, lūk. Atkal atkāpe. Es tikai tik pateikt to, ka man bija tik līdzīga arī, ka man nepatika, vai mamma man ģērba. Es kaut kā vienmēr omi saģērbu normāli, un mamma vispār nē, man bija tāds, Dievs, ko tu man dari, kāpēc? Par ko šis sūds? Jā, un tu noteikti arī, tu droši vien arvien arī spried pēc sevis, Laura, nu tā kā tev patika, kas tev patika, tad, ka tu, nu, attiecies par savu bērnu, vai ne? Lielā mērā. Jā, un es tagad Bet septīt fiks, kas tiesam savas māmas kārtas, viņi ir manifestāši. Interesanti. Es nezināju, ka tā mamma arī ir manifestārs. Oh, nu forši, kāds viņa... labi, šito mēs pēc tam parunāsim. Ja nē, mums atkal aizies. Es vienkārši domāju, emocionālais. 5-1. Emocionālais vai splīniskais? Ego. O, ego. Mana mamma arī ir ego manifestors. Tad mums ir vienādas mammas pēc cilvēka dizaina. Labi, cik nu vienādas? Jo atkāp ir tāda. Tātad šis ir pirmais slānītis. Tipus, tātad, nu, tips, jā. Mēs nevaram īstenībā salikt cilvēkus vienkārši četrās vai piecās kastītēs, jo saprotams, ka tāpēc jau arī šis ir cilvēka dizains par to, cik mēs katrs esam unikāls un atšķirīgs. Un tikai tad, kad mēs sākam to bildi skatīties kopumā, mēs saprotam, nu, hei, katrs ir pilnīgi, pilnīgi unikāls. Un, bet, nu, tā kā cilvēka dizaina vienkārši varbūt vieglāk ir ieiet, tā kā, nu, tā kā sākt to saprast, tad, kad mēs sākam ar to savu tipu. Bet, protams, tas neviens manifestors nav vienāds, neviens ģenerators nav vienāds. Hei, paskaties, cik tas 66% ģenerātori. Protams, viņi tāpat ir katrs pilnīgi, pilnīgi nu, unikāls. Un, piemēram, arī par reflektoriem. Tāpēc man reflektoriem vispār man liekas ļoti īpaši vēl likt klāt to astroloģiju kā vēl vienu slāni. Bet tas arī tas, ko mēs ar Lauru šeit ļoti gribam iedot, lai tu redzētu, ka ne tikai tikai tas cilvēka dizains, bet kad mēs šos rīkus tā kā saliekam kopā, mums ir vēl tāds vēl, jau, nu, tā kā, vēl lielāka apzinātība rodas par to, kas tad ir tas par mazo cilvēciņu, kas mums šeit ir atnācis. Un, nu, varcakot, tas viens otrs tiešām tikai papildina, ja? Nevienā mirklī. Neviens nav svarīgāks par otru, un tā kā es zinu gan cilvēka dizainu, gan astroloģiju, tad es tiešām es nevaru pateikt, kad... Varbūt kāds astrologs, ja, kurš tā kā nefano par cilvēka dizainu, varbūt viņš teiks, ne, astroloģija ir tā kā visu, nu, nezinu, dievs visam pāri vissvarīgākais, ja, un tas tikai strādā, un cits nestrādā. Nē, viss strādā. Un es tiešām redzu, ka viņi viens otru papildina, un astroloģija un cilvēka dizains, viņi tā kā, katrs iedod kaut ko citu. Un, nu, to arī tu klausoties, un nu, par saviem bērniem mēģinot saprast, arī, es domāju, ieraudzīsim. Nu, lūk, bet šo diagramu es gribēju parādīt, lai arī tu tā kā aizdomātos, cik ļoti tavs bērns tiek saprasts, ņemot vērā to, ka mēs parasti spriežam pēc sevis. Un, ja tomēr lielākā daļa ir ģenerātori, un tev ir bērns projektors vai manifestors, mums šeit ir vairāki. Šobrīd tie, kas ir pieteikušies meistarklasē, mums nav, neviens nav reflektora vecāks, jā. Ir diezgan daudz ģenerātori, manifestori, ģenerātori, bet ir arī projektori bērni, arī manifestori, mēs piemēram, esam cauri. Un tad ir ļoti interesanti saprast, ka nu, viņš operēs savādāk nekā lielākā daļa sabiedrības. Ja? Tā kā, tāpēc arī mēs šeit esam par šo runājumu. Nu, lūk, un tātad, kas tad ir pats svarīgākais, domājot par bērniem? Domājot par bērniem mēs vēlamies, lai viņi dzīvotu relaksētā aurā.
ko tas vispār nozīmē. Ja? Tas nozīmē, lai viņš var justies brīvi pasaulē, kā unikāla personība, kas viņš katrs arī ir. Ja? Varbūt kāds, kas klausās, es nezinu, Laura, kā tev pieredze, piemēram, man liekas, ka man ļoti daudz nostrādāja, ka mana māma ir tas pats tips, kas es. Mēs vispār esam pat paaudzēs. Mana tēta, piemēram, māma, tad mana vecmāmiņa arī bija manifestors. Tas ir ļoti interesanti. Man ir meita manifestors. Tā kā man ir ļoti, jo manifestors nav tāds baigi bieži izplatīts tips, bet mums pilnīgi tā kā sanāk tajās paaudzēs. Nu, labi, vienīgi tā kā tēta, mamma, nevis mammas, mamma. Tēta, man ir ģenerators. Bet katrā gadījumā varbūt arī tu, kas klausies, un Lauris tagad arī uzrunāju, atceries, vai tev bērnībā bija tā sajūta, ka tu varēji būt tas, kas tu esi, vai tu biji brīva tajā, kas tu esi, vai tomēr tev likās, ka tevi ierobežo, ka ir ļoti daudz ierobežojumu, ka tu nevari izpaust sevi tā, kā tu vēlies, ka tev nu, visu laiku ir kaut kādas tās pazmas no ģimenes locekļiem, vai no vecākiem, vai vecvecākiem, vai skolotājiem. Protams, arī skolas sistēma, liekas, mūsdienās jau ir ļoti mainījusies, jau uz labo pusi, nekā kādreiz. Bet kā tev pašai, Lauru, nu, tā kā, ja tu esi gatava padalīties, protams, nav obligāti. Es jau zinu, ka tev ir skorpioniskā daba, ļoti privāta tu mums esi. Bet, nē, man tas skorpions atrodas gan 7. mājā, tā kā es neiebilstu padalīties, es esmu privāts. Ja tas ir tā kā viens par tiens. Bet, nu, mana dzīve vispār atšķirās no lielākās daļas vispār pasaules dzīves, tā teikt. Ar visu to, ka esmu piedzimuši pilnīgi nedzirdīgā ģimenē, ar to, ka esmu vienīgi es dzirdīgais, es vienmēr esmu kā no ģimenes puses, cik labi, ka mums ir Laura. Visa pasaule uz mani skatās, kā teiksim, golden child, jā, tu malacis, tu biji tik gudra, tu tur visu kaut ko tu dari, tu palīdzi savai ģimenei. Un tad es vienkārši vienā brīdī izdegu, pamenu skolu, paliku otru gadu. Ļoti slikts liecāks darīt sev, ļoti apzināt. Ļoti sāpīgi bija un tā, bet jā, un es savā, visu savu dzīvi, principā, esmu izjūtusi tādu sajūtu, ka es esmu nepilnīga, bet tas tīri tāpēc, ka man ir iedzīts bērnībā, nu, teiksim, mani vecāki vienmēr iedzina, ka es esmu bērnībā labāka par viņiem, kas man lika justies slikti, nu, tādā ziņā, ka tikai tāpēc, ka es dzirdu un visa pasaule man ir iestāstījis arī, ka es esmu labāka par viņiem, un manam patām bija tāda omīte, kura viņa pati bija ļoti jauna mamma, 16 gados, un viņai dēls daļa tā, ka viņai bija dzemdību trauma, viņš bija nedzirdīgs. Un tad atkal viņam, protams, viņš sagāja nedzirdīgu sievieti kopā, un tad viņiem piedzima nedzirdīgu bērnu. Un tai omītai tā bija nereāli mazīgākā trauma, ka nedzirdīgais ir ģimenē. Jo viņa netaisījās mācīties zīmolu, lai pielāgotu šim bērnu. Un viņa vienmēr, kad es biju ciemos, izcēla kāds es malacis, cikoši, dzirdu, un cik slikti ir mana mamma, ka viņa nolēmas vēl dzemdēt bērnu, zinot, ka viņai piedzimst nedzirdīgi bērni, jo mans tēvs bija piedzimst dzirdīgā ģimenē, tāpēc bija liela iespēja, ka es būšu dzirdīga. Manam tēvam arī pārējie divi bērni, kas viņam ir dzirdīgi, un attiecīgi, nu, mums tā šķiet, bet mana oma ir, nu, tur gēni vajag ļoti nostrādāja kaut kā. Un es domāju, ka tas ir līdzīgi kā tas rudais gēns, kad satiekas cilvēks ar rudu gēnu, kaut gan viņam pašam nav rudi māte, un otrs cilvēks rudu gēnu, kuram arī nav rudu mati. Saslēdās visi kopā un piedzimst rudu bērns, kas arī es esmu dabīgi runata. Ļoti ironiski, ka man ir visi tie ratākie gēni. Manā ģimenē, kas var būt, ir tikuši mani. Un atkal, es esmu augusi tad, nu jā, un atkal, un es vienmēr jūtos ļoti slikti un nevis par to, ka, nu, par to, ka pirmkārt tiek nolikta mana ģimene. Tā lieta, ko es ļoti mīlu, tā lieta, kur es augu. Un arī tas, ka es, lai cik ļoti varbūt tas neliktos muļķī kādam, es visu mūžu gribēju būt nedzirdīga. Un tas var likties ļoti bēdīgi, un kāpēc tā un tā. Nu, bet gribas es tāpēc saplūst ar, nu, jā, pūli tā, ar tiem, kas jā, ir blakus. Tā bija mana norma, ka tāpēc arī es tiku savu par pļāvu, kāpēc ar mani mamma vienmēr teica, ka viņa nav laika, lai man parunātu tos, viņa ir arī jāstrādā, man nekad nelikā, nu, tā kā, es kā bērns sēdēju, es laiku domāju, nu, kāpēc māja ir tīra, un viņa turpina tīrīt, un viņa tā kā turpina visu kaut ko darīt, un ņemties, viņa nekad mamma ir tāds cilvēks, kurš nemāk nosēdēt mierā. Nu, tā kā nekad
viņa sēž mierā, viņa nezina, kas ir atpūta. Negrib zināt, kas ir atpūta. Ļoti slikti, jo manifestoram vajadzētu ļoti zināt, kas ir atpūta. Bet tas jau parāda, ka viņi ir dzīvo kondicionēti droši vien kaut kādā ziņā. Bet, nu, protams, jāstāsta arī citas aktivācijas. Jā. Varbūt viņi ir ļoti aktīvs. Viņi ir ļoti, jā, arī, nu, viņi neizdzīvo arī, teiksim, savu astroloģiju, ka viņiem vajadzētu, viņi ir lauva, viņi ir lauvas planētas, un, teiksim, viņi visu, tā kā, lielāko daļu savu dzīvi slēpjās no visiem, un man ir tāds, kur tu dari? Mēs par baigi interesanti, jā. Jo man lauvas asociējas drusku ar manifestoriem. Tikai, kad domāju par manifestoru enerģiju, es domāju par lauvu, tāpēc, ka manifestors šeit ir, lai ietekmētu, jā, viņš ietekmē. Viņš apzinās to vai nē, viņš ietekmē. Un manifestoram ļoti svarīgi apzināties to, ka viņam ir ietekme. Vienalga, kurš nonāk viņa aurā, manifestors viņu ietekmē. Es esmu manifestors, tie, kas nāk pie manis, es viņus ietekmēju. Jautājums, vai es to apzinos, vai es izmantoju savu ietekmi. Un ar tavu māmu noteikti ir tāpat, un ja tu par to padomāsi vairāk, tad tu noteikti arī to sapratīsi, ka tā ir. Varbūt jau uzreiz zini, ka tā ir, jā. Bet viņa pašai tā var nelikties. Viņa nodarbojas, viņa ir visu mūžu nodarbojas ar visādiem rādiem projektiem, un, diemžēl, ar MLM, kas ir, kas sanāk, viņa ir tik daudz cilvēks, tad pierakstījusi, un tā, un viņai tas, protams, nešķiet, nu, tas, protams, nav tāds nopietns MLM, tas ir, tur bija tā krieva firma Faberlic, kas tagad vairs nestrādā, bet tajā brīdī, kad vēl strādāja, un tur vēl bija lēti produkti, nav tā, ka man māmi izkrāp naudu no cilvēkiem, tā ir galīgi, bet tur bija, nu, tā kā tie lētie produkti, un tad tur man māmi nav miljonāri, tur tieši tāpēc, ka tie produkti bija tik lādi, bet viņa bija viena no tā kā nedzirdīgajiem, tā kā tur augšskolā, un arī ļoti daudz cilvēku viņai rakstīja, viņai tagad es atvēru viņas Telegram, viņai ir 4000 neatbildētas ziņas, un man bija oh, tāds, ko tu tur dari, un viņa nekārši tā permandarīšana, ko bet, es tur daru. Tad atgriežoties pie tā sākotnējā, tad, nu, tu izjūti to, kad Tev bija tie ierobežojumi, bet, protams, tev ierobežojums jā. Uzlika ģenētiku un viss kaut kas tāds, ja, un tev jā. Ir atkal tāds īpašs stāsts par to visu, kas ir un ļoti interesants paskatīt. Vispār. Mēs kaut kā stāvā par šito parunāsim noteikti manējā, kurš nezinu, kaut kad es tikšu līdz tam, ja, starp visiem saviem projektiem, bet... Jā, un man atkal ir tā pieredze, kad man liekas tas, ka man mamma arī bija manifestors, un tad viņa... Mani kaut kādā ziņā, nu, audzināja līdzīgi sev, un tas bija man pareizi, jā. Un tad viņa man daudz lietas tikai iemācīja, kas, man liekas, man kā manifestoram bija svarīgi. Un es arī pastāstīšu tālāk par tiem manifestoriem, kas tad viņiem ir svarīgi un kas nav. Bet jā, var cakot. Atgriezīšot atpakaļ, ja ne, mēs novirzīsimies ar Lauru, vai jā, izrunāties mēs varam. Var cakot, tas, kas palīdz, jā, tai mūsu aurai, mūsu enerģija, nu, justies relaksētā, ja, lai mēs justos relaksēt, ir tā stratēģija, un stratēģija vienmēr nāk kā numur viens. Un tāpēc, tā, kad es stāstīšu par tipiem, es vienmēr pieminēšu to stratēģiju, un vecākam ir jādomā, kā viņš varētu bērnam palīdzēt šo stratēģiju, nu, iemācīties izmantot dzīvē, jā. Tad savukārt tā autoritāte palīdz mūsu ķermenim virzīties tajā virzienā, kas mums katram ir enerģētiski pareizi. Bet kā jau es teicu, bērni patiesībā savu autoritāti īpaši līdz 7 gadu vecumam izdzīvo ļoti dabiski un labi, un tāpēc mums par to nav tā kā baigi jāiespringst. Vienkārši reizēm arī varbūt tas palīdz tā kā saprast, tā, mana bērnam ir emocionāla autoritāte, nu, ka viņš tā kā nebūs tik strauši, varbūt tie lēma pieņemšanā, jā. Bet, nu, kaut kādā tādās lielos vilcienos mums tā kā par to nav baigi jāiespringst, ja? Tāpēc arī par autoritātēm es nerunāšu, bet, zin kā, vispār varbūt es varu, es tagad domāju, varbūt man ir vērts pievienot papildus failiņu, kuras var īsi autoritātes aprakstīt. Nu, ja kādam būs interese, tad vienkārši var patīties savējo, pastīties bērnu un saprast tās atšķirības, jo, nu, jā. Nu, lūk. Bet, ja tā aura tad nav relaksēta, tad ir grūti vadīties pēc tās savas iekšējās autoritātes. Nu, lūk. Tātad, kā aprūpētāji, mēs rūpējamies par relaksētu auru. Un tad, nu, sāksim ar ģeneratoriem, manifestiešiem ģeneratoriem, ko esmu salikusi vienā čupiņā. Tāpēc, kad, kā jau es teicu, tas ir īstenībā viens tips, tie ģeneratori, bet manifestiešiem ģeneratoriem ir dažas nianses. Man vēl būs slaids arī atsevišķi, kuras to uzsvēršu, bet, nu, tātad kopumā. Kas ir viņiem visiem svarīgi? Tātad stratēģija ģeneratoriem un manifestiešiem ģeneratoriem, tātad arī Laura ar Sāru, ja ir ģeneratori, tad Laura varbūt arī var uzreiz līdz domāt un padomāt, kā tas strādā.
savā ģimenē, ja? Bet nu, šeit ļoti daudz, es domāju, kas klausīsies šo meistaru klasi, ir arī šie, šo tipa pārstāvi. Mums arī piemēros būs ļoti daudz ģeneratoru, manifestējušie ģeneratori. Tā kā stratēģija ir tas sakrālais, jā, nē. Tā ir vilkme, jeb sakrālā enerģijas centra atbildes reakcija, ko vienkārši tā kā ķermenis parasti parāda priekšā jau pats ar kaut kādu sajūtu. Tu, protams, nevar iekāpt bērnu kurpēs, bet ja tu vērosi bērnu, tu redzēsi viņa sajūsmu lielo par kaut ko, ja viņš kaut ko grib, vai tieši otrādi, ja viņam ir pret kaut ko tas nē, tad viņš var tā ritīgi tur sašļukt, vai arī tā kā, nē, vai kaut ko saka čīkstēt, vai vispār ļoti svarīgi ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem ir ļaut izpausties caur skaņu, jo, ja arī mēs tā kā no pieauguša ģeneratoru gribētu dzirdēt atbildi jā vai nē, ja, un arī viņiem šādi arī var trenēt to viņu sakrālo, sakrālo atbildes reakciju, ja, šo viņu stratēģiju uzdodot bērnam ģeneratoram, manifestējušam ģeneratoram, tātad jautājums, uz ko var atbildēt ar jā vai nē. Tas ir labākais veids, kā trenēt. Bet jāņem vērā, ja bērns saka, var, tas ir jā, un tas ir nē. Un nevajag tā kā bērnam teikt, zin kā, nu īpaši jau tur mums jau vienmēr saka, ka bērnam ir jārunā un skaidros vārdos un teikumos, un tad mēs varam spiest to ģeneru, mēs jau viņu sākam ietekmēt, mēs varam teikt, nu taču saki, jā vai nē, kas par, kas tas tāds ir, jā, nu ir vecāki, kas tā var uzsprākt, ja no tā, bet šīs, mēs viņas cilvēku dizainā saucam par tām sakrālajām vēdera skaņām, ja tas, Tā ir ģeneratora manifestējušā ģeneratora izpausme. Ja viņi dzīvo tajā savā dizainā, tad tie ir bērni, kas bieži piem ēdot, viņi arī varbūt, cik garšīgi, ja, tā kā, viņš nesaka, cik garšīgi, viņš saka, ja, es saku, ah, oh, cik garšīgi, ja, bet tas ģenerators, viņš var tikai, ah, oh, kaut ko tur kungstēt, ja, visu šīs kungstošās skaņas izdot. Jā, es ar citu Laura arī saka, šitos, es esmu to piefiksējusi. Jā, bet redzi, mēs jau esam mācīti, ka nu, tas jau neder, vai ne? Tev ir jāsaka pilnos teikumos un kaut kā, nu tā kā mēs neļaujam bieži vien sev būt. Un es esmu pamanījusi, tā kā man partneris ir ģenerators, kad es arī vairāk šos, esmu sākusi teikt tieši tā kā esot ar viņu, jo mēs jau arī bieži vien pārņemam kaut kādu, tā kā, nu, kaut kādus tos žestus reizēm pat vai valodu. Nu, protams, tas varbūt ir izteikti, ka tiem, kam ir atvērts kaklu centrs vai atvērts identitātes centrs, tie varbūt vairāk mēģina atdarināt citus. Bet arī es ar visu savu definēto kaklu un ar definēto identitātes centru, man tieši mana partnera bijusī kolēģe, kaut kādā sarunā, viņa saka, tu jau esi pārņēmusi, nu tā kā viņa tos un tā kā telefona sarunā. Un es domāju, oh, interesanti, nu, kad, un tad viņa bija novērojusi, ka viņš visu laiku tā darbā runā. Man likās tik, nu jā, ļoti forši viņš izdzīvo. Vispār es esmu pamanījis, ka vīriešiem bieži vien, ka vīrieši labāk bieži vien izdzīvo savus tipus, savus dizainus, nekā sievietes. Bieži vien. Nu, nevienmēr, bet bieži vien. Varbūt arī pēc tipa atkarīgs, varbūt projektoriem atkal ir tā, kad... Nu, redzi, piemēram, manifestoru sievietei varbūt drusku izaicinošāk nekā manifestoru vīrietim. Un, piemēram, attiecīgi arī projektoru sievietei varbūt ir vieglāk nekā projektoru vīrietim. Nu, šajā, nu, tajā, tāpēc, ka mēs dzīvām arī tādā stereotipiskā duālā pasaulē, vai ne, kur arī ir kaut kādi standarti, nu, nezinu, kurš tur strādā vairāk, vai kurš atpūšās vairāk, vai kurš var vispār atpūsties, vai nevar, ja? Visādām tādām liķībām. Bet, jā, atgriežoties pie ģeneratora. Tātad, mēs mēģinām klausīties savos bērnos un pamanīt šos un ja? Un uzdodam tos jautājumus. Tātad, piemēram, no rīta prasīt ģeneratoru bērnam nevis, ko tu gribi brokastīs, kas būtu tāds kā atvērtā tipa jautājums, kādu mēs varam prasīt projektoram, piemēram. Bet prasīt viņam, vai tu gribi putru? Un viņš uzreiz pateiks, jā vai nē. Tu uzreiz dzirdēsi sajūsmu viņa balsī. Vai tu gribi iet uz rotaļu laukumiņu, vai tu gribi iet makšķerēt? Nu, tā kā arī variantus var piedāvāt. Jo, ja mēs piedāvājam variantus, tad arī viņam ir iespēja trenēt savu vilkumu, tā kā uzreiz tā kā saprast, uz ko viņu vairāk tā kā velk to bērnu. Bet mēs kā vecāki vērojam. Un ne jau vēl te cilvēku dizainā runā par to, ka viss ir eksperiments, jo arī varētu teikt, ka mēs ar saviem bērniem nu, kā eksperimentējam. Nu, mēs varam vienkārši paskatīties, kā šī zināšanas uz viņiem strādā. Jo, kā jau es teicu, viss tikai ir jāizlaiž tā kā caur sevi, caur to savu filtru. Un es domāju, ka visu šo
Sākam ar vērošanu. Un tas, kā tev palīdzēs šī informācija, tas jau būs primāri, ka tu vienkārši sapratīsi, pats, mans bērns tiešām tā dara. Un tas ir normāli, un tas ir ok, un es viņu varu pieņemt jā, par to, ka viņš tā dara. Tas mums ir svarīgi. Par gulētiešanu. Šis parasti vecāks neiepriecina, ja? Jo ar ģeneratoriem un manifestējušiem ģeneratoriem ir tā, ka gulēšana nebūs tāpēc grafika. Ģeneratoriem vispār neder konkrēts gulētiešanas laiks, ja? Nu, ja mēs tā vispār runājam. Protams, mēs varam kartē skatīties. Tev arī? Tu to jūti, ja? Es un Sāra, jā, mēs Sāra, jā, taču gulēt katru dienu noteikti tā laikā, jo es gribu, lai viņi izguļ noteikti stundas. Jā. Un mums ir viena diena jāiziet ļoti labi, viena diena jāiziet ļoti slikti, viena diena Jā. jāiziet Jāni perfekti, un viena diena viņa jāiziet Jāni ļoti slikti. Un mums ir, nu, tāda pietīga maiņa. Mēs esam pamanījuši, ka pastaigas palīdz, bet es arī pēc sarunas ar tevi. Jo viņi esam jau pastaigā, vai viņi kaut kā izlaiž savu enerģiju, pirms tam viņai sanāk labāk. Jā, tas ir tieši tas, kas ģeneratoriem ir jādara. Viņiem tā tad ir. Viņi var aiziet gulēt tikai tad, kad viņi ir iztērējuši savu enerģiju. Mēs par ģeneratoriem varam domāt, ka tādu Duracell zaķīti, ne, Duracell zaķītis būtu manifestējušais ģenerators, un tad ģenerators būtu vienkārši tāda baterija, ja? Un tad, nu, vienalga, varbūt nav tik laba analoģija, bet var cikot, pilna baterija ģeneratoram ir, ka viņš pamostās, viņiem ir svarīgi viņu iztērēt līdz pēdējiem. Un tā kā kādreiz telefonus, ja teica, ka lai baterija ilgāk turētu, vajag iztērēt līdz pēdējiem un tad lādēt. Ja mēs vienmēr, nu, tagad, laikam, mūsdienu baterijas jau ir savādākas telefoniem, bet, nu, kādreiz tas tā bija. Man vēl joprojām tas ir iegājies, es cenšos telefonu nelādēt vienkārši pēc katru. Nu, tas laikam tā kā arī atkal iegājies, ja? Bet mēs par ģeneratoru, manifestēšanu ģeneratoru tieši tāpat varam domāt. Ja viņš iztērē to savu enerģiju, tad viņam ir daudz atjaunojošāks miegs, viņš tā kā daudz labāk guļ, un viņa baterija nākamajā dienā ir pilnāka, un viņš tāds visu dzīvi ir dzīvīgāks, enerģiskāks, rosīgāks, jo tieši tādam arī ģeneratoru, manifestēšanu ģeneratoram ir jābūt. Manifestējošā ģeneratora un ģeneratora aura vispār ir tāda ļoti tāda aicinoša, atvērta, ja? Mēs arī tāpēc sakam, ka spēcīga, jo cilvēki parasti grib komunicēt ar šiem mazajiem ģeneratoriem vai lielajiem ģeneratoriem, nav svarīgi, jo viņiem ir tāds īpašs magnētisms, kas rodas tieši tās viņa sakrālās enerģijas dēļ. Un tas sakrālais centrs, tas otrais centrs no apakšas, ja, tajā body grafā. Ja viņš ir tātad iekrāsos, tad kā tu ieraugi vienkārši to zīmēm, ja tu redzi, ka otrais centrs no apakšas ir iekrāsos, tad tu zini, ka tas ir vainu ģenerators vai manifestējušais ģenerators. Ģeneratoru vienkārši nesavienosies ar kaklu centru, nekas, bet manifestējušam ģeneratoram ir kaut kāda sasaistē ar motorcentrs, kāds no motorcentriem savienojas ar kaklu centru. Jā, labi, bet tās jau atpār detaļas, kas varbūt nav tik svarīgi šobrīd, bet katrā ziņā, jā, tas ir numur viens, tātad par to gulēšanu, un es vienmēr iesaku, jā, pastaigas, varbūt vakarā jāiziet pastaigā, nopirkt batutu, ir, es zinu, ir tāda arī istabās batuti, ko var nolikt, un tad, lai viņš laikā, un tad, kad viņš būs izlaikājis, tad viņš vienkārši atlūzīs, ja? Tā kā tas ir svarīgi, jo savādāk mammas bieži vien grib tos bērnus nolikt tie precīzajā laikā, vai ne, protams, ka grib, bet tas var neizdoties, un tad mammas ir nomocījusi, ja viņa 2 stundas mēģina nolikt bērnu, vienkārši viņas neizdodas, ja? Tāpēc man šo ļoti daudzas mammas arī ir pēc tam teikušas, ka, ņēma vērā padomu. It kā jau mēs visi zinām, ja bērns ir bijis tur ārā, svaigā gaisā, nu, ir tāds tā kā priekšstats, ka viņš labāk gulēs. Tā droši vien ir. Es domāju, arī pat mani, ja esmu iztaigājusies svaigā gaisā. Protams, ka es labāk gulēšu, es būšu daudz vairāk nogurusi. Bet ģeneratoriem vienkārši ir tāds must have. Jā, tā kā viņiem vienkārši vajag to aktivitāti, iztērēt to enerģiju. Nu jā, jo kā jau es teicu, viņi ir ļoti enerģiski, viņi šeit ir nākuši, lai iepriecinātu, iedvesmotu un aizrautu apkārtējos, un bez ģeneratoriem cilvēks vispār nespētu tik strauji virzīties uz priekšu. Ģeneratori tie, kas būvē šo pasauli. Un jā, kā jau es teicu, viņiem ir tāda ļoti pievilcīga enerģija, vispievilcīgākā pat tiek teikts, jo viņi ļoti viegli spēja nodot citiem to savu prieku, to savu entuziasmu. Ja ģeneratoru bērns ir par kaut ko priecīgs, viņš tā kā tāda spuldzīta deg, tad visi ap viņu iedegsies, jā. Vajag tikai vienu ģeneratoru priecīgu, un tad, es nezinu, kādos ģimenes saietos vai kur, nu viņš iedod vienkārši tādu jaudu visiem pāriem tīpaši tiem, kas ir sakrāli, nedefinēti, kas ir tāda sakrāli
definētie ir ģeneratori, manifestējušo ģeneratoru, un sakrāli nedefinētie ir vispārie tipi. Manifestors, projektors un reflektors. Un, piemēram, nu, tā kā redz Lauras piemērā, ja, ka Laurai meitiņa ir ģenerators, un piemēram, tātad viņas vecmāmiņa ir manifestors, sakrāli nedefinēta, tad pilnīgi noteikti Sāra ir tāda spēja, ja viņa būs priecīga, viņa aizbrauc pie vecmāmas, viņa ir tik par kaut ko priecīga, vai nu mamma ir kaut kādu kāru iedevusi, vai kaut kādu, nezinu, jaunu, kaut kādu lietiņu nopirkusi, un viņa ir tik priecīgā par to prieku, viņa ļoti ātri spēs pielipinātai savai vecmāmiņai, ja, jo viņa sajutīs un pastiprinās, un beigās tā vecmāma pēkšņi tik ļoti priecīga, priecīgāk par to Sāru izskatīsies. Tā ir, vai tas kādreiz tādas novērojas situācijas, Laura? Nē, nu viņa vispār parasti tāda priecīga bumba, kas ieveļās istabā un tāda, čau! Un tad visi uzreiz tāda, čau! Un tad visiem, nu, tā kā aiziet. Un tad viņa ir tas, ka viņa atnāk un pasaka, es mīlu tevi! Un tad jās, jā. Un tad, nu, pilnīgi visiem tā kā ienāk, viņa pateiks istabā, es mīlu tevi, es mīlu tevi, es mīlu tevi. Teic, jā. Mīļošu tevi, un tad visi uzreiz tāda, viņa saka, atreiz tas, Jā, nu redzi, nu, tā kā viņa tad riktīgi ir tāds, nu, pasaku, visi bērni parasti ir šādi, nu, pilnīgi priecīgi saulsteriņi, un, nu, un to jau vecāki redz, vai ne? Un, bet kas ir svarīgi? Ģenerātoriem ir svarīgi darīt to, kas viņiem patīk. Un tas ir vispār pa dzīvē viņiem svarīgi, viņi izaug un tā. Bet, protams, viņi var izaug, nu, tā kā, ja viņš jau bērnībā, ja viņam nebūs ļauts darīt to, kas viņiem patīk, viņš arī izaugot, nu, jau būs iemācījies, ka tas nevar vienmēr darīt tikai to, kas man patīk, ja? Tāpēc ļoti svarīgi bērnam ļaut darīt, jo tikai tad, kad viņš darīs to, kas viņam patīk, kas viņu aizrauj, tikai tad viņam būs enerģija. Un tikai tad tā aura, tā enerģija viņu tiek izstarota tā, kā tas ir tā kā paredzēts. Un, jā, tāpēc ļaujiet vecāki darīt bērnu to, kas patīk, protams, ar apdomiem. Jo, nu, mums... Man uzreiz ir tāds, ak, Dievs, jo es tiešām arī Sārai esmu teikusi, ka nevar vienmēr darīt to, ko tu vēlies, un viņiem vienmēr ir tāds pēc. Un man parasti ir tāds, man nav atbildi, es nezinu. Jā, tāpēc, ka varbūt tev neļāva vienmēr bērnībā darīt to, ko tu vēlēsi, jā? Jā, un tad automātiski, bet viņa man prasa uzreiz, kāpēc? Un tas ir, es domāju, tu atbildi, nu, jo nevar, un viņa tāda, bet kāpēc? Tā atbildi, ja nedara, ja viņa jau arī vai nebija Merkurs, tagad viņas nebija. Jā, Merkurs ziņos, un tad viņa, protams, ir, kāpēc? Un tad man tāds, jo tāpēc viņa tāds, nu, man nedara, tad jā, man arī nedara tādu atbildi. Un tad es sāku domāt arī, vienojāmies, ka jums kaut kas nepatīk, mēs vienkārši pasakām. Jā, var sakot, katrā gadījumā mums kā vecākiem, protams, nu, tur ir tā robeža jāsaprot, jo būs lietas, kas, nu, kā mums vienmēr jādomā par savu bērnu drošību, jā, protams, mēs viņam, ja viņš saka, man patīk bāzt pirkstus kontaktā slapjus, nu, mēs viņam neļausim to, vai ne, man vienalga tev patīk vai nepatīk, jā, man patīk iet pa tur, es nezinu, kaut kādu tur augstu apmali, kur reāli bērns var nokrist un nu, tur, es nezinu, salaust kāju vai ko. Nu, protams, ka mēs neļausim tādas lietas. Un tur mums ir viņam jāmēģina vienmēr tā kā pateikt, tas ir tavas drošības vārdā, tur, vai, nu, piemēram, ir noteikumi, ja? Piemēram, arī maniem bērniem bērndārzā, viņiem tur patīk. Nu, tur tā kā vārtiņi ir tādi, kur tikai pieaugušiem ir domāts attaisīt viņus, jā, bet arī viņi tur kāp uz tiem vārtiem, lai varētu attaisīt. Nu, nedrīkst kāpt uz tiem vārtiem, tādi ir noteikumi iekšējās kārtības. Tāpēc, kad, protams, jā, viens bērns kāps, te visi gribēs kāpt, ja visi kāps, te viņi tos vārtus vienkārši salauzīs vienā jaukā dienā. Un neviens jau to negrib, vai ne? Un, nu, protams, ir lietas tā kā dzīvē, kur tev visu laiku nāksies tāpat tam bērnam kaut ko neļaut. Man vispār liekas, ka mani bērni visu laiku grib darīt to, ko, nu, nu piemēram, ēst konfektes visu dienu viņi gribētu, nu, bet es zinu, ka tas viņiem nenāk par labu. Es neļauju viņiem ēst visu dienu saldumus. Un tādas vienkārši elementāras lietas, vai ne, un tad vecākam ir ļoti jāizsver, bet arī jāpadomā, cik bieži mēs kā vecāki sakam nē, jo tas ir tāda mūsu jau default atbilde, nē, tu nedrīksti, tu vari darīt tikai to, ko es gribu, un tad, kad es gribēšu, lai tu to dari, tad arī tu to darīsi. Es atceros, ka mans projektors kaut kad teica, tu jau, kad es viņam vienmēr saku par visu nē, un tad man, protams, likās, jā, bet es tā padomāju, un es domāju, es tiešām par ļoti daudz, ko viņu to saku, bet viņš ļoti daudz ko dara, nu tiešām tur, kur ir ekstrēmi vai nedrīkst, nu tādas lietas. Un
Un tad es tā ļoti aizdomājos par to, un es, tad, kad viņš kaut ko prasa, es vienmēr domāju, labi, man šeit nevērts, man, protams, negribētos, lai viņš to dara, bet kas, vai man kāds gabals nokritīs, vai kādam, nu, es tā kā ļoti izvērtēju, un tad es saku jā, cik es varu, jo patiesībā tā tiešām ir, ka bērni vairāk saņemtos, nē, it īpaši, ja viņi iet tur dārziņos, ja dzīvo pilsētā, jūs arī izjūtu, ka dzīvojat pilsētā, daudz vairāk man sanāk bērniem teikt, nē, nekā dzīvot laukos, kur lielāka brīvība, kur man ir vienalga, kur viņi tur kāpj kādos kokos vai uz kādām sētām, tā kā lai viņi dara, ko grib. Bet atkal pilsētā vienkārši atnāks tev tur policista kungs un nodzīs tevi no tās sētas vai kur. Jā, tā kā, nu tas jau, protams, pašsaprotams. Manifestējušie ģeneratori, drusciņi tā kā to atšķirību, manifestējušie ģeneratori, vienmēr būs tādi, kuriem vajadzēs vairāk aktivitātes, dažādākas aktivitātes. Viņiem ir ļoti svarīgi dot to brīvību darīt un eksperimentēt. Manifestējušie, piemēram, ja ģenerators varbūt drīzāk, nu, tur arī, protams, jāskatās, vai viņiem ir tās pasīvās smadzenes vai aktīvās, vai nu, viņiem tā kā viņš ir tos fokusēts vairāk vai kā, bet nu, vispār ir tā lielos vilcienos, ģenerators drīzāk spēs nokoncentrēties, nofokusēties uz vienu lietu un ilgāk nekā manifestējušie ģenerators. Manifestējušam ģeneratoram, īpaši kā mazam bērnam, īpaši tie toddleru vecumā, ja, viņam būs izteikti, ka viņš paņem vienu mantu, ja, izmet nākamo, un viņš tā baigi maina. Ja. Tas var būt ļoti izteikti. Nu, es gan teiktu, ka, protams, ja kuram bērnam mazā vecumā tas mēdz būt izteikti, bet ja tu noliktu blakus, lūk, tur piemēram šo manifestējušo ģeneratoru, ja viņam vēl tur ir tur tās pasīvās madzenes, piemēram, ja viņam nav tur, nezinu, kāda fokusa vārti vēl dizainā vai kas, tad tu noteikti redzēsi atšķirību. Un es domāju, mamma, ja tu esi mamma, kas ir gājusi uz bērnu laukumiem ar savu bērnu vai bērniem, un tu redzēsi citus bērnus, tu redzi tās atšķirības. Ir tie bērni, kas māk mierīgi sēdēt un spēlēties smilšu kastē, un ir tādi, kas pēc milšu, kas tas te, un tad kaut kur tur slikt kalniņš, un tas, un viņi uzliek tā kā pārvietojas, un tā kā tādi Duracell zaķīži, ja. Un tagad es savu domāšu, nu, tā kā, nu, visticamākais, ja, ka tas ir manifestējušais ģenerators, ja. Protams, mūsdienās arī ir visādas tur diagnozes, vai ne, nu, tur arī ir jāizsver, vai ne, vai ir uzmanības deficīts, vai ir tā hiperaktivitāte, un kas tik vēl mums netiek diagnosticēts bērniem, bet citreiz vienkārši, varbūt ir jāsaprot, ka, nu, tur jāizsver, ja? Es neesmu ārsts, ja, un es tagad negribu ieteikt kaut kādus tādus, nu, bet vienkārši, ja tu saproti savu bērnu, varbūt tu saproti, hei, bet viņam ir normāli, un tas nav tā, kad, nu, kad tev, zini, pieaugušai prasa, vai pārbaudīties, vai viņš tur nav pārāk aktīvs, kas ir, visiem bērniem būtu jābūt aktīviem, sāksim ar to, ja, bet vārds sakot, manifestējušie ģeneratori ir tādi, kas, viņi var, jā, pamest iesākt to, viņiem ir jāļauj pamest iesākt to. Kāpēc? Jo, ja tas vairs neatbilst, viņa vilkme, viņš paņēma mantu un saprot, ja man vairs nav vilkme, es ar šo mantu negribu, tad viņiem ir jāļauj iet tur, kur ir viņa vilkme, jo tikai tā viņš viņu varēs trenēt, jo kad tad vēl, ja ne bērnībā, vai ne? Jo tāpat dzīve piespēlēs tās situācijas, kad, nu, viņam būs jāpabeidz. Nu, nezinu, sāks mācīties, droši vien jau, ka būs jāpabeidz skola, ir vilkme vai nav. Labi, varbūt ir vecāki, kuri ļaus arī nepabeigt. Nu, es nezinu. Tas ir dažādi, bet nevajag arī domāt, ka manifestēšu ģenerators nekad neko nepabeigs. Ja? Tā arī nevajag domāt, tā noteikti nav. Bet viņš var izdzīvot visdabiskāk un vislaimīgākais dzīvē būt tād, kad viņš tiešām var darīt to, kas viņam patīk, un ja viņam vairs nepatīk, viņš vienkārši to pārstāt darīt un dara nākamo lietu. Tā kā mēģināt visu ko, ja, un mainīt, tā ir daļa no manifestējušā ģeneratora procesa, tas ir viņa process, un tāpat arī manifestējušais ģenerators mēdz pieprasīt, tā kā tīri fiziski, drusku vairāk varbūt uzmanības nekā citu tipu pārstāvi, tas var būt tā, un jā, izlaist soļus arī, un kur kādam var rasties, ai, nu, viņš nav tāds sīkumains, viņš nepamana detaļas, bet patiesībā tas nav, ka viņš nepamana detaļas, viņš vienkārši var izlaist soļus, jo viņš tā kā grib ātrāk tikt uz priekšu tajā savā aktivitātē, tajā radīšanas procesā. Nu, lūk, tā ir tāda lielāka atšķirība, kad manifestējušais ģenerators vienkārši būs tāds ātrāks, straujāks nekā ģenerators, bet viņi abi divi ir enerģijas tipi, viņi abi divi šeit ir, lai dzirkstītu, lai iedot to savu prieku, un jā. Tā kā šis svarīgākais par bērniem. Vai tev, Laura, radās varbūt vēl kāds jautājums sakarā ar šo, ņemot vērā, ka tev ir meita Sāra ģenerators? Nā, viss ir jā. Jā, labi. Un vispār es arī gribu piemetināt, ka
Jūs jau, es ceru, zināt, ka nu, tas, ja tu vēl nezini, tad man ir YouTube kanāls, kurā man ir visi, visu piecu tipu apraksti, tādi izvērsti, un lai arī viņa nav specifiska tā kā priekš bērniem rakstīt, tas ir tā kā, viņš ir rakstīts ar domu, kad pieaudzis cilvēks viņu to ierakstu klausīsies, bet tur es mēdzu arī, tur kaut kur ir pieminēts arī kaut kas drusnī par bērniem, ja, un katrā ziņā, tu vari noklausīties to ierakstu un arī vēl tā kā domājot par savu bērnu, ja, un tad pieeja radoši tam un pati saproti, ja, mans bērns ir šī tipa pārstāvis, un tad kā es šo informāciju varētu pielietot attiecībā, nu, tā kā uz bērnu. Bet, nu, jā, šī prezentācija tieši tā kā ir vairāk izveidota, lai es norādītu uz tām lietām, kas ir sakarā ar tipu atkarībā, nu, par bērniem runājot, ja. Nu, lūk, tātad projektori. Man pašai ir dēls vecākais projektors. Man ir projektors, man ir ģenerators, man ir manifestors. Projektors strateģi ir gaidīt ielūgumu. Un tā tad bērnam projektoram vajadzīgi ļoti daudz ielūgumi, lai viņš sajustu, ko tas nozīmē, ka tevi aicina. Un tajā pašā laikā viņam ir vajadzīga arī atzinības vārdu novērtēšana, jo projektors sevi neredz. Tāpēc viņam ir būtīga tā atzinība. Angliski tas vārds recognition. Es domāju, nu, es viņu saku atzinība latviski. Un tā kā, ka viņš tiek tā kā pamanīts un novērtēts par to, kas viņš ir. Tāpēc ir ļoti svarīgi slavēt savus projektorus un darīt viņiem zināmu, kas viņiem ir sanācis. Ja tu gribi, lai tos projektoru bērns kaut ko izdara, ja, tu... piemēram, sakārto istabu, tad pirmkārt, tev viņš ir tiešām jāielūdz sakārtot istabu, nevis jācer, ka viņš pats pamanīs un pats sāks kārtot, bet, nu, uz projektoram ir šis, jā, viņš gaida ielūgumu. Vecāka reizēm tā saka, vai tu gaidi kaut kādu īpašu ielūgumu, lai tur, nezinu, nomazgātu traukus, nu, piemēram, tīneidžerim, ja? jā, viņš gaida. Viņš tiešām gaida. Tāpēc tev ir viņš jāielūdz. Un es pat savam bērnam, pat mans vecākais dēls iet uz BMX treniņiem, un nu katru reizi aiziet treniņu, un davai uzreiz pievienojies visiem, dari, kas ir jādara vai ne, ko treneris liek, mēs bieži vien ierodamies ar dažu minūšu nokavēšanu, vienu no pēdējiem, un tad ir tā, ka tas mans vecākais dēls, viņš stāv, un visi tur brauc jau pa trasi, viņš stāv un kaut ko gaida. Un tam man arī vienmēr tās, nu, ko tu gaidi? Brauc, ja, un es viņam saku, es viņam tā kā brauc, dari to. Bet tas jau nav tā kā tāds uzaicinājums, tas es vienkārši viņam tā kā saku, un patiesībā nevienam nepatīk, ka viņam saka, kas viņam ir jādara. Un tajā mirklī vienmēr nostrādā, ja treneris pateiks, sveiks Gustav, kā tev iet? Un pirmkārt, viņš jau pamana, viņš novērtē, tur labi izskaties, vai vienalga par izskatu, vai par kaut ko, vai tu tāds, nu, kaut ko tā kā pas, tā kā, nu, pamana, jā, tātad viņš ir pamanīts. Un tad viņš saka, un tad ja treneris uzaicina, nāc braukt, nāc pievienojas, tad viņš arī parasti to izdara. Un es katru reizi, kad treneris viņu uzaicina, es jau domāju, bāc, nu, tā kā, tik labi, ka viņš to izdarīja. Jo citreiz, protams, ka treneris ir aizņemts ar citiem, nu, kā viņam ir daudz bērnu, kas ir jāpamana. Un ne jau vienmēr viņš uzaicinājumu pateiks tam Gustavam. Parasti tad, kad viņš redz, kad es tam Gustavam saku, Gustav, brauc, ej pie citiem bērniem. Jā, kad es viņu tā kā, nu, dari. Tad, nu, tad vienkārši treneris pamata, kad es netieku tā kā galā, un tad viņš uzaicina, un tas uzaicinājums nostrādā vienmēr, vienmēr nostrādā. Nu, tagad, zin kā, pateikšu, ka vienmēr nostrādā, un tad notiks tā reize, ka nenostrādās droši vien, jā, tā kā, jābūt uzmanīgam saviem vārdiem, bet, nu, tā kā pamatā es tiešām šo ļoti, ļoti redzu, kā tas strādā. Un tāpēc, lai projektors varētu izdzīvot to savu dzīvi projektoriski, viņam nevajag arī tā kā mācīt, hei, vienkārši un dāri, hei, iniciē. Ja iniciēšana ir priekš manifestoriem. Projektoriem ir jāgaida uzaicinājums, ģeneratoriem ir jāgaida atbildi, viņam jāgaida, viņam kāds kaut ko pajautās, nu vai ka būs kāds impuls no ārpuses, kas viņu sakrālajiem liks iedegties, ja? Piemēram, mūsdienu pasaulē. Nu, es nezinu, tagad tu esi ģenerators, tev jau nav jāgaida obligāti kaut kāds uzaicinājums tagad, nezinu, parunāt par to vai šito, piemēram, Instagramā. Bet ja tu kā ģenerators ieraugi Instagramā kaut kādu tēmu, un tava sakrālais centrs, oh, es arī par šo gribu parunāt, vai es gribu atbildēt uz šo, šis cilvēks ir izteicies tā, man ir savādāks redzējums, un tava vilkme tā kā tev pēkšņi ir vilkme darīt to lietu, ja? Tas jau arī tā kā skaitās, nevajag tā, ka vienmēr tev jāgaida, ka kāds tev kaut ko pajautās, jo tev taču neviens var nepajautāt to, ko varbūt tev liekas, ka tu gribi. Bet tāpat arī projektoriem, tad tas uzaicinājums, protams, ka viņi savā speisā, viņi tāpat sāks un darīs lietas un
Un nebūs jau tā, ka viss ir tikai pēc uzaicinājuma, bet ir svarīgi, lai viņš saprot, ko tas nozīmē. Ja? Un arī viņam neder, kurš katrs uzaicinājums. Viņam vajag, lai viņš ir pamanīts un novērtēts. Ja, piemēram, arī es domāju, tajā pašā BMX-ā kā piemērs, ja būtu treneris, kurš nu, nekad, nekādas uzslavas neteiktu tam bērnam, vai viņš nekad, nu, tā kā, nu, nav tev labi sanāca, vai ko neteiktu, tad es domāju, tas projektors diezgan ātri, nu, saprast, ka viņš tā kā negribēs to darīt. Nu, un es domāju, ka visiem bērniem ir svarīgas uzslavas, bet projektoriem tās ir īpaši svarīgas. Jā, īpaši svarīgas. Un tā tad rekur esmu pieminējis arī tos atvērtā tipa jautājumus, ja, ka viņiem vajag prasīt tieši tā, jo tad projektors var dalīties ar to, ko viņš redz. Projektora aura atkal ir tāda, kas ļoti fokusējas uz otru. Uz otru, tā kā viens pret viens, komunikācija ar projektoru ir tā kā vislabākā. Varbūt arī ja tev ir bērns projektors, tu vari pamanīt atšķirības, kā projektors uzvedās lielā grupā, kur daudz cilvēku, un kā viņš uzvedās, kad viņš ir viens pret viens. Jo, piemēram, viens pret viens projektors ļoti ātri iekāp tajā vadīt, pateikt, kā mēs darīsim, vai kaut kā tam līdzīgi, bet tur, kur būs, piemēram, bars jau, jā, tur projektors noteikti nebūs tas, ja viņu kāds nav paaicinājis vai kā. Protams, viņam vienmēr būs savs viedoklis, jā, kā labāk kaut ko darīt. Bet viņš, nu, tā kā bērns izdzīvo savu, kādam man liekas, ko tu tik kautrīgs, jā? Bet viņš nav kautrīgs, viņš gaida uzaicinājumu, jā, vadīt, piemēram. Jo viņi ir ļoti labi vadītāji projektori, viņi ļoti labi redz, viņi saprot, kā ir jādara labāk, kāpēc kaut kas nestrādā, kāpēc kaut kas strādā. Un tāpēc ir forši arī jautāt, ja kaut kas nestrādā projektoram, kā tev liekas, kāpēc tas nestrādā? Ko varētu darīt savādāk, lai tas strādātu? Šāda veida jautājums projektoriem ļoti vērtīgi uzdot, jo tā viņi var trenēt to, ka viņiem prasa, un tad viņi var dalīties, jo viņi grib dalīties. Un tā lielākā, nu, ko mēs bieži vien novērojam, kad bērnībā neļāva dalīties un neprasīja viņa viedokli, jo, piemēram, uzstājas, ka, nu, bērna viedoklis jau nav svarīgs, jā. Man liekas, ka tajā laikā, kurā mēs padomju laikos kaut kādos, tas bija ļoti izteikti, ka bērnu viedoklis nav svarīgs, bērnu neviens neprasa, bērns vispār nedrīkst tur jaukties pa vidu un tam līdzīgi. Mūsdienu bērnam, nu mums kā apzinātiem vecākiem būtu jāsaprot, ka bērni jau šeit ir nākuši, lai, nu viņi ir ļoti gudri un zinoši, viņi ir gudrāki nekā mēs, parasti, ka tur nākamā paudze ir gudrāka. Un viņš šeit ir nācis, lai viņš zina, viņš bieži vien varbūt zina, kā labāk darīt. Bet tātad tam projektoram viņam vajag trenēt to, ka viņam paprasa, jo ja viņam bērnībā nebūs ticis tā kā prasīts, viņa viedoklis, viņš vienmēr būs tāds noklusināts un neļaus viņam izteikties, tad viņš paaugsies un viņš visu laiku gribēs bāsties ar savu viedokli, ar saviem komentāriem, kur viņam neprasa, un ja projektoram neprasa, bet viņš komentē, tad bieži vien tas nav pārāk labi uztverts, un tad viņš sajūt rūgtuma sajūtu par to, kad viņu neuzklausīja, vai, nu, jo viņš taču zina, bet redzi, mani neuzklausa, tāpēc ir svarīgi viņiem paprasīt jau avansā. Mēs kā vecāki, jo tev ir jāsaprot, ja tavs bērns ir projektors, viņš ies tur pasaulē, un daudz viņam neko neprasīs, bet tu kā vecāks vari viņam, nu, daudz prasīt, un viņš var, nu, tā kā, lai viņš trenē šo savu. Un kā jau es teicu, ka tā atzinība ir svarīga, tad arī nu, neietiek ļoti manipulēt ar šo, jo, nu, tomēr jau bērns arī sajūta, kur taisnība, kur ne, bet, nu, piemēram, ja es pasaku savam projektoram, kad tev tik labi vienmēr izdodas sakārtot to istabu, vai tu varētu lūdzu aiziet un sakārtot arī šovakar pirms gulētiešanas, kad es tā kā novērtēju, ka viņam vienmēr labi sanācis. Un tad viņam uzreiz būs tāds, o, mani novērtēja, jā, es palīdzēšu. Tā kā viņš drīzāk gribēs palīdzēt, nekā tu vienkārši paprasīsi. Vai tu lūdzu varētu sakārtot savu istabu, pat ja tu to tā kā lūgumu izsaki. Jā. Un par gulētiešanas laiku, kas šis attiecās īstenībā uz visiem tipiem, kas ir tie sakrāli nedefinētie, respektīvi gan projektoriem, gan manifestoriem, gan reflektoriem, te atkal ir otrādi. Tur nedar šitais darīt un puf, atlūst, jā. Te ir svarīgi atiet no aktīvā dienas ritma, un no angliski tas vārds unwind, tā kā, nu, atiet, ja vismaz stundu pirms miega, ja vieņemt kaut kādu tādu mierīgāku ritmiņu, un, jo šiem bērniem ir svarīgi atbrīvoties no visas tās sakrālās enerģijas, ko viņi ir dienas laikā uzņēmuši. Nu, ir īpaši ģimenes locekļi ir sakrāli definēti, vai, nu, ja viņš ir skolā, vai bērnu dārzā, vai varbūt viņam ir auklīte, kas ir ģenerators vai manifestējušais ģenerators, viņam ir ļoti svarīgi no tā atiet. Un vispār ir ieteikums
Ja ir tāda iespēja, ja ir vairāki bērni, tad to nelikt vienā istabā gulēt bērnus, kas ir sakrāli definēti ar sakrāli nedefinētajiem. Ģeneratoriem labāk. Ģeneratori ar ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem var gulēt vienā istabā, jā. Viņiem vispār diezgan vienalga, ar ko viņi guļ, jo viņi būs iztērējuši enerģiju, viņi gulēs. Bet atkal projektoriem, manifestoriem, reflektoriem visideālāk ir gulēt vienam pašam savā istabā, ja ir tāda luxury iespēja, ka tev katram bērnam ir sava istaba, tad ir, zinu, daudz mammas ir pieteikušās, kuras ir trīs bērnu mammas, ja, un man pašai, piemēram, šobrīd mēs būvējam māju, un man šobrīd visi bērni guļ vienā istabā, un es zinu, ka tas nav ideālais variants, bet tajā pašā laikā, ko es daru, ko mēs varam darīt, jebkurš vecāks, kuram varbūt nav šī opcija, salikt tos bērnus. Piemēram, man ir tā, ka man varbūt labāk būtu kopā likt sakrāli nedefinētos manifestoru projektoru, bet noteikti jau, kad viņiem nebūs nekad viena istaba, jo viens ir puika, otra ir meitene, un tad parasti jau tad drīzāk puikas liek kopā vai negulēt, un tad meitene ir nu, tā kā atsevišķi. Nu, ka daug lielāk, ja viņi negribētu noteikti gulēt vienā istabā. Kaut gan es nezinu. Varbūt arī tas ir kaut kāds stereotipiski iegājies. Nu, nezinu, kā viņi paši gribēs, tā arī gulēs noteikti, kur vēl manifestos, kurš vienkārši pasaka, kā viņš grib. Bet jā, es zinu, ka nevienmēr ir opcija visu salikt atsevišķās istabās, tāpēc tas ieteikums ir tāds vienkārši ļaut arī tam projektoram, tad vakarā varbūt, nezinu, citi bērni varbūt vēl tur, nezinu, dzīvojas viesistabā, spēlējas un darbojas, bet projektors varbūt jau var iet uz savu istabu, palasīt grāmatu vai paspēlēties viens pats savā nodabā, ja? Un tā kā ļaut viņam jau tādu mierīgāku ritmu ieņemt, jo es noteikti novēroju to, kad projektors aizmieg man pats pēdējais. Un tad, kad jau visas pasakas ir izlasītas, kad ģenerators ir aizmidzis beidzot, tad projektors vēl tur kaut ko vēl stundu, citreiz viņš tur tajā savā gultā vien klausās audio pasakas vai kaut ko tur spaida vai, nu, respektīvi, viņiem vajag to laiku un es to tiešām redzu, kad, jā. Tad tas par gulētiešanu. Kas vēl projektoram? Projektoram ir ļoti svarīgi iesaistīt dažādos procesos. Ņem, ja tev ir bērns projektors, ņem viņu līdzi visur, rādi visu, jo projektors grib saprast, kas notiek, kā notiek, ja? Jo viņš ir tas, kurš pēc tam dzīvē būs tas, kurš pārvaldīs procesus, viņš pārredzēs, viņš jau pārredz, bet viņam labāk izdosies attīstīt šo savu spēju, arī, ja viņš, nu, tiks ņemts visur līdzi, nevis, nu, es, nu tagad jau bērns ļoti ņemis kaut kur līdzi vecāki man šķiet, bet kādreiz jau tā nebija, kādreiz bērni paliek mājās, pieaugušiem pieaugušo lietas, darba lietas, tādas lietas. Tāpēc, man liekas, ir ritīgi forši, ka mūsdienās arī uz darbu bērni tiek ņemti līdzi. Es pat tikko vienu zinām, es zinu, ka savu bēbi viņi ņem līdzi uz studijām, kas man liekas tik forši, nu, kad visi kursabiedri ir piekrituši, un viņiem tā kā nav iebildumu, un tā kā tas ir saskaņots ar universitāti. Un viņi var ņemt līdzi to savu mazuli. Man liekas, tas ir ļoti forši. Jā. Kas vēl? Iespēju piespēlēšana. Mēs varam palīdzēt saviem bērniem projektoriem, ja mēs viņiem piespēlējam dažādas iespējas. Ja? Tā kā, nu, atkal piedāvājumi, tā kā nevienmēr tā kā ielūgumi, jo, nu, mēs, es piemēram nevaru ielūgt savu vecāko dēlu braukt tajā trasē, bet es viņiem varu piespēlēt tā kā iespēju. Tā kā tas drīzāk būtu tā, ja, jo es nevienmēr būšu tas cilvēks, kurš viņu var ielūgt uz kaut kādu lietu, kur man varbūt gribētos, lai viņš iet, un tad ir forši, ka mēs piespēlējam kaut kādas iespējas, tad viņš pats var izvēlēties. Nav slinki. Projektori nav slinki, ja. Tas ir bieži vien, projektori baigi slinki, viņi tikai divā neko nedara un gaida kaut kādas uzaicinājumas, ja viņiem nav enerģijas, un tad viņiem tur vajag atpūsties tik daudz, un tā un šitā. Bet viņi nav slinki. Viss, kas viņiem ir nepieciešams, ir tas uzaicinājums vai tā iniciēšana no malas. Citu tipu palīdzība, ja tā enerģija, lai kaut ko sāktu. Es kā manifestors savus bērnus ļoti daudz ko varu iniciēt, ja, tā kā. Bet, nu, viens ir, ka es to varu, otrs, vai tas tā tiešām vienmēr notiek, jo ir kaut cits jautājums. Jo beigu beigās arī, es novēroju īstenību arī, kad mans projektoru bērns pilnīgi noteikti, nu, tā kā liekas vakarā nogurušāks, nekā tas, kurš ir ģenerators, jo es tā kā varu pamanīt to, nu, tā kā sarūku, tā kā paliek mazāk tā enerģija, ja? Kaut gan, nu, protams, visi bērni man reizēm liekas, visi ir tā kā atsperis, ja visi ir tā kā aizēju kaut kādu bērnu ballīti, tur vispār viss, un, protams, tāpēc, kad
sakrāli atvērts, viņš jau pastiprina citu to ģeneratoru enerģiju. No maniem bērniem man pat tas mans projektors liekas tāds vēl aktīvāks dienas laikā un tāds enerģiskāks, jā, jo tas ģenerators tāds mierīgāks, viņš nu, tādos savos procesos, viņš arī iet spēlēties, viņš arī ilgi spēlēties kaut vienu lietu. Un tas projektors tā kā pastiprina to visu enerģiju. Un beigās viņš ir tāds, bet viņam tā arī jātiet, jā, tāpēc tas vakars bija tāds svarīgs. Un jā, ir svarīgi, ka projektors nav tas tāds, kuram ir pašam jāiet, pašam jāinicē. Viņam ir vienkārši jānododas tam, kas viņam padodas, jādara sava lieta, un tad jau, tad, kad viņš to darīs, tad cilvēku pamanīs un uzaicinās un novērtēs, un viss notiks viņa dzīvē. Tā. Manifestori. Manifestori stratēģija ir informēt. Ar šiem bērniem ļoti, mums ir vairāki pieteikušies uz meistaru klasi, kam ir vairāk manifestori var cikot bērni. Un ar bērniem, zinu, ka vecāki ar manifestoriem ir diezgan izaicinoši bieži vien. Kāpēc? Jo manifestors ir vienīgais tips, kurš vienkārši, kuram nav nekas jāgaida, viņš vienkārši iet un dara. Ja, viņš inicē, viņš uzsāk, un viņu neviens īsti nevar apturēt. Viņam nevar teikt, kas viņam ir jādara, viņš vienkārši iet un darīs. Manifestors var vienkārši vienā rītā atvērt durvis, iziet pa durvīm un neko nepateikt. Tāpēc viņam ir jāmāca informēt. Informēšana ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga, un es uzskatu, ka man bērnībā to ļoti labi iemācīja, un tā kā vienmēr, zin kā, jebkurš, kurš iet ārā no mājas, pasaka, kur viņš iet, jā, lai nebūtu tāds, kur viņš aizgāja, kad viņš būs atpakaļ. O, bet stāsts ir tāds, ka manifestoram, nu, viņam jau nepatiks tā informēšana tā kā standartā, jo viņam liekas, ka, nu, jo viņam liekas, ja viņš pateiks, ka viņam kāds kaut ko aizliegs vai neļaus. Tā ir numur viens sajūta, kas rodas manifestoru bērnam. Jo tā informēšana, tā nav atļaujas prasīšana. Informēšana ir tā kā priekš citiem, lai citi zinātu, ko viņš plāno darīt. Un tāpēc no agras bērnības ir jāmāca manifestoram informēt. Kas ir tie cilvēki, kuru iespaidos tas viņa, kaut kāda viņa darbība, ja? Lai viņš zina, kuram, nu, ka viņam ir jāpasaka, jā, kuram viņam ir jāpasaka, ko viņš darīs. Un īstenībā pat es esmu novērojusi, ka mana mazā manifestore, viņai 2 gadi, viņa ir sākusi, nu, viņa jau runā, jā, tā forši, un viņa saka, viņa pārvietojas pa māju, un viņa saka, ko viņa darīs. Nu, tā kā, viņa iet un saka, es nomazgāšu rokas, un viņi iet uz to vanu, to mazgā rokas. Un katru reizi, ja viņi to ne, un es tā, jā, labi, un baigi forši. Bet katru reizi, ka viņa nepasaka to, ka viņa vienkārši iet, un es jau dzirdu vanas tebas durvis vaļā, es domāju, ko viņa tur tagad dara, vai viņa tur rokas mazgā, vai viņa tur jau pa spodu tur žakājas, jā, es jau tā, divgadnieks tomēr, vai tualetes papīru tur citreiz izrulā vai kaut ko. Un tam man jau vienmēr tāds, oh, ko viņa dara, tā kā tāda dusma jau pilnīgi tā kā uznāk, vai ne? Kur viņa atkal tur iet? Kāpēc viņa iet? Viņa zina, ka tur nav ko. Ja viņai nevajag uz podiņa, tad ko viņa tur vispār dara? Un es viņai, jā, cenšos vienmēr tā kā teikt, lai viņa pasaka, un katru, un es tiešām novēroju tik ļoti atšķirību. Un tas man pašai arī palīdz, jo es jau esmu, redzi, kondicionēts manifestors, kuram arī nepatīk teikt, ko es darīšu, un atskaitīties, ja, vai man vispār liekas, ka, nu, ja, tā kā, ka tas ir tā kā, ka man kāds kontrolētu. Un jā, un tāpēc es caur savu bērnu arī ļoti saprotu, cik labi tas strādā un cik tiešām tam ir liela nozīme, jo tas, ka es esmu manifestors, jau nenozīmē, ka citiem manifestoriem, nu, kad viņiem nevajag mani tur informēt. Un, ja tu esi manifestora vecāks, tad kā tu, es tagad domāju, vai man tas bija slaidā arī ierakstīts, informēšana abos virzienos strādā, ja? Tev kā vecākam arī vajag informēt par to, kas notiek. Un informēšanu var iemācīt tieši ar savu piemēru, rādot, piemēram, mamma iet ēst, vai es eju ēst, tu pasaka bērnam, vai es ēdīšu to un to. Jo manifestoram tev nevajag pat viņam prasīt, ko viņš ēdīs. Manifestoram nepatīk jautājumu. Viņš vienkārši izdomās, ko viņš grib ēst pats. Un tad, kad tu pasaki, mamma ēdīs spagetti vai mamma ēdīs maizīti, vai arī māma informē, piemēram, māma iet virtuvē un saka, tā, mums šodien ir rekord no vakardienas zupa, māma ir tikko uztaisījusi, nu, tā kā es esmu tikko uztaisījusi tur
Kartupeļus cepeškrāsnī. Es laikam ēdīšu tomēr to zupu. Un tev neprasa neko manifestoram. Tev viņam nav jāprasa. Viņa pati pateiks. Viņa vai viņš. Viņš pateiks. Viņš atnāks un pateiks. Es ēdīšu kartupeļus. Jā. Un tev viss, kas tev jādara, ir jāinformē. Ir jāinformē, ka ir pienācis pusdienlaiks. Ir jāinformē, ka ir pienācis gulētiešanas laiks. Manifestoram vienkārši vakarā. Nu, es esmu nogurusi. Jātaisās uz gulētiešanu. Es iešu gulēt. Mamma informē, tētis informē, un bērns saprot, viņam ienākas, ka tas ir gulēšanas laiks, un viņš arī mācās informēt par to, ka viņš aiziet uz istabu, varbūt viņš jau iet gulēt, nevis tur atpūsties. Jā, jā. Un manifestor šeit ir nākuši ietekmēt citus, ko jau es teicu. Tāpēc ir būtiski no agras bērnības ļaut viņam saprast, kāda ir viņa ietekme uz draugiem, ģimenes locekļiem, ko tieši viņš ietekmē, ko viņa darbības. Nu, to arī vienkārši skaidrojot, vai ne? Tu izdarīji to, un tas ietekmēja to un to un to, jā. Mēs vienkārši viņam stāstam, tad viņš tā kā saprot to loģisko kopsakarību. Un manieres ir ļoti svarīgas manifestoriem. Tāpēc, kad savādāk būs tā, ka manifestors vienkārši ies un ņems, darīs, ko vēlas, un ņems visu, ko vēlas. Un tāpēc viņam ir jāiemāca, ja tu būsi laipns, tev visu iedos. Ja tu laipni paprasīsi, ja tu laipni informēsi, ko tu vēlies. Jo manifestoram ir tikai jāpainformē. Es gribu šokolādi. Jā, viņam nav tur baigi jālūdz. Jo viņš pasaka, un viņš ņem. Līdz ar to neprognozējamība ir novērojama šeit arī manifestoriem. Jo, ja viņš nav informējis, tu nekad nezini, ko viņš ir ieņēmis prātā. Viņš vienkārši grib tikt no punkta A uz punktu B, un viņš negrib, lai viņu kāds traucē. Tāpēc mācīt, informēt ir ļoti būtiski, lai tā viņa rīcība neliktos neprognozējama. Jā. Jo arī nu, bērnu dārzā, skolā viņš pēc tam aizies. Ja viņš nebūs iemācījies informēt, viņš vienkārši darīs. Un tad ir skolotāja neizpratne, ko viņš tagad izdarīja, kur viņš tagad aizgāja, ko viņš. Jā. Un tas, nu, es domāju, ka tie, kuriem jau ir tie bērnu manifestori, jau ļoti ir daudz ar šādām situācijām saskārušies. Un jā, manifestora aura ir slēgta, viņa ir pat atgrūdoša. Jo, ja manifestors tā tad ne, un tāpēc arī viņam ir jāinformē. Jo, ja viņš neinformē, tad neviens skaidri nevar zināt, kas viņam ir padomā. Jo viņa aura ir tā kā slēgta no apkārtējās vides, un viņa ir ļoti, ļoti grūti nolasīt. Es nezinu, tā es par manifestoriem būšu izrunājis, bet man arī ir tāds jautājums par to auru vienkārši Laurai, jo tā kā Laura teica, ka Lauras mamma ir manifestors, man ir tā kā interesanti šo dzirdēt, tāpēc ka vai tu to izjūti, kad ir grūti nolasīt mammu? Protams, tev ir visi šie rīki, astroloģija un viss kaut kas, un protams, tev ir emociju centrs atvērts, tu sajūti kā otras emocijas, bet vai tu esi novērojis, ka mammu citreiz ir grūtāk saprast, ja viņa pati nepainformē un nepastāsta, vai varbūt ir bijis tādas situācijas, ka tu domā vienu un īstenībā ir kaut kā pavisam citādi, kad viņa tā kā pastāsta to savu redzējumu. Jo, jā, kā ir? Manai mammai ir tendence neko nestāstīt nevienam. Un, attiecīgi, man ir izrādās arī viens no jaunākajiem brāļiem, ir manifestors. Un, attiecīgi, viņš arī, tā kā, nu, viņam pirmkārt, viņš ir tas bērns arī, kurš ir diagnosticēts ar autismu. Un viņš jau tā ir ļoti, viņam arī Merkurs ir mežā zī, viņš ir tāds, es nezinu, neko ne, nu, es negribu vienam sastīt savus plānus. Un, teiksim, viņš ļoti tā kā izvairās no vispār, nu, tā kā, es pastījos, tad mēs mammai esam, tad esmu ģenerators, māsa brālis, kas ir pēc manis piedzimis, manifestējušais ģenerators, māsa manifestējušais ģenerators, abi ir 4-6 profilu, un tad ir jaunākais brālis manifestors. Jā. Un viņš neko, ne, nu, tā kā, tie divi ir ļoti izīga manifestēšana ģenerātori, bet mans ienākais balss pavisam tāds savādāks. Viņam vienmēr ir bijis svarīgi arī attiec no tā dienas ritma. Viņš vienmēr mammai saka, ejam gulēt. Tas bija man tāda vienīgā pieredze, man bijis, ka esmu redzējis, ka parasti vienmēr, ka esmu redzējis tur ieguldīt, oh, es vēl gribēju izdarīt to, šī, to, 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 to. Kamēr manam mazajam brālim bija tāds, mamma, man ir jāiet gulēt, tā kā Jā, ejam gulēt. viņš saka, ejam gulēt. Viņš ir iniciējis, ka visi ejam gulēt, jā. Jā, Daram tā, kā es gribu lai gan tagad.
Ja mēs mammu skatījāmies seriālus, nu, viņa tūkoja seriālus, un tas likās beigas forši. Un mēs mammu tur runājam, un tad vienkārši viņš atnāk, un man jāiegulē. Nu, un tu tā Es, nu, izjūti, tā kā kad ir redzu. grūti saprast to auru, nu, to slēgto auru. Jo man, piemēram, pašai liekas, ka esmu tāds ļoti atvērts. Man ir atvērtības vārti manā dizainā, man ir ceturtā līnija, kur esmu tas dabiskais komunikators. Un man vienmēr liekas, tas ir tik atvērta, ja, pret visiem. Bet tie pašā laikā man cilvēki bieži teikuši, o, es tur domāju, ka tu esi tāda vai šitāda, vai, nu, ka viņi tā kā ne, nu, nav Nu, redzējuši mani, pirms man vēl... es tevi iepazinu, jā, nu, kā tīri. Tāpēc, ka es tev sekoju jau pirms kādu brīdi, kaut kādu mēnesi vai divus pirms saņēmu to uzrakstīt, to īso tekstu, ko es uzrakstīju. Bet tīri bija tāds, nu, tā kā es nevarēju saprast, kāda tu īsti esi, jo, jā, kamēr pašam šķiet tā, es gan jau izlieku šādu, nu, auru ar sevi. Tad tev bija tāda mazliet, tu biji tāda mistērija priekš manis. Jā, protams, ar Un sešiem tā kā cilvēkiem es varbūt to nevaru. tā vieglāk, bet kā ar ģimenes locekļiem tev, jo tomēr tu mammu pazīsti visu savu dzīvi, brāli pazīsti visu savu dzīvi. Vai tu izjūti to, ka tev arī Es viņus ir nekad nezinu, grūtāk ko nolasīt mamma. no ģimenes locekļiem? Jā. Jā, jo es nekad nezinu, ko viņa darīs. Nu, bet ir Jā. arī, mums gan arī abi manifestējušie ģenerātori, viņi abi arī starp citu. Manās kāzās, pieņemsim, mans brālis bija vedētājs. Ģenerators, viņš vienkārši nebija pēkšņi. Un neviens nezināja, kur viņš ir. Pat viņa draudzene nezināja, kur viņš ir. Manifestējušies ģenerators, ja? Un jā, manifestējušies ģenerators. Viņš pēkšņi vienkārši nebija, nav viņa. Zini kā? Un tas man neielikās. Klasiski cilvēka dizainā nesaka, ka manifestējušam ģeneratoram ir stratēģija informēt. Bet nu, tie, kas jau ir tādi tā kā pop HD un tādi tā kā jaunāka laikmeta skolotāji, vai piemēram tā pati Kārna Karija Pārkara, kurš tas ir fantastiska cilvēka dizaina arī pasniedzēja, viņa quantum human design tā kā pasniedz, viņa arī ir kādreiz ar Rauru Hū plecu pie pleca strādājusi, bet viņa tā kā tādu citu virzienu drusku tā kā savādāk pamainījusi valodu, viņa vairāk tā kā priekš nu, patiesā es to visu savu tekstu. Tekstus ir sarakstījis, kur Rauru Hū teksti vairāk ir tā kā priekš viltus es, ja, lai cilvēku atmodinātu, ja, lai viņu iniciētu, lai viņu šokētu. Nu, jo man, Rauru Hū pats arī bija manifestors, un viņam ir šoka vārti, kur viņš arī šo šokējošo pieredzi izdzīvoja. Nu, tā, protams, ir šokējoša pieredze, kas ar viņu notika, ja, kas pagriez viņa dzīvi par 180 grādiem. Bet, jā, var sakot, citi saka, ka arī manifestēšanas ģeneratoram ir būtiski nevis tikai to vilkmi, bet arī to informēšanu iemācīties. Un es teiktu, ka tas ir būtiskāk, ja ir 34 vārti, vai tas, nu, respektīvi, 34, 20 kanāls, kas ir harizmas kanāls, ka tas ir vienīgais kanāls, kas savieno pa taisno kakla centru ar sakrālo centru. Tātad 20, 34. Ja tas kanāls ir dizainā, tad tas, var teikt, tehniski ir manifestors, bet nu, viņam ir šī stratēģija, sakrālais respons. Un tāpēc, nu, sakrāla atbilde, ja, tā jāgaida tomēr. Un, tad, un tā kā manifestēšanas ģenerators grib ātri rīkoties, viņam arī tas, kā ātri saprast, kas ir impulss, ja, jo pie manifestors seko impulsam, bet ģenerators vilkmei. Un tad arī tā atšķirība starp vilkmi un impulsu, liekas, nu kā mēs tagad to atšķirsim, ja? Bet impulsu tāds tev ir un tu dari. Protams, arī manifestoram, tā kā man ir emocionāla autoritāte, ne jau visu, es daudz ko nedaru uzreiz, tāpēc, kad man ir jātiek emocionālajā skaidrībā, man ir ļoti daudz lietu manā kartā, kas mani tā kā padara par lēnāku manifestoru, es teiktu, ja? Jo es neesmu splīniskais manifestors. Splīniskais manifestors būs daudz ātrāks par mani. Bet manifestējušam ģeneratoram tā tad, īpaši ar šo harizmas kanālu, viņš vienkārši grib darīt uzreiz, ja? Un tad viņam liekas, o, jā, tā mana vilkme. Bet varbūt tas bija impulss, tā kā manifestoram. Un kas viņiem var palīdzēt, tāpēc vienmēr vizualizēt rezultātu, jo viņam arī gribas kaut ko sākt un jaunu kaut ko mainīt un darīt, bet padomāt, kāds būs rezultāts. Un tā, ka viņš vizualizē to rezultātu, tā kā apstājas, ja, pagaida tā tad, vai, tā kā gaidīt. Visiem tipiem ir jāgaida, izņemot manifestoram. Un, ja tas manifestēšais ģenerators, tad arī tev ir svarīgi, pirms tu kaut ko sāc darīt, vienkārši apstājies un padomā par to rezultātu, un tad padomā, vai tev ir vilkme. Jo viņam gribas sākt, bet varbūt īstenībā viņam maz nav vilkme, tā ka viņš iedomāsies par visu to procesu, kas būs rezultātā. Varbūt viņam beigās mums to lietu nevajag. Un tāpēc tā ir baigā tāda māksla viņiem apstāties, bet bieži vien tas neizdodas. Un tad manifestējušie ģenerātori, nu, tādā pieaugušā vecumā, viņiem varbūt sajūta, ka viņi, tā kā, es taču tik daudz ko daru, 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 daru,
Bet nu, nekā, nekas nu, negūs nekādus rezultātus. Ja redzat, tur visādus tur biznesus uzsāku, visu ko. Bet kāpēc? Tāpēc, ka īstenībā, jo tas varbūt nebija ar tavu vilkmi, tas bija ar tavu, tu paklausi impulsam, un tur nemaz varbūt nebija tā īstā sakrālā, jā, tā iekšējā, jā, ar visu ķermeni, tā kā, ka jā, es to gribu. Protams, nu, atkal, ja tu esi emocionālais, piemēram, manifestējušais ģenerators, arī tāda ir daudz, tad tev pirmkārt nekad nebūs 100% skaidrība par neko. Visi, kam ir emocionāla autoritāte, ja tev ir 80% skaidrība, tad tas jau tā kā ļoti ok, bet ja tev ir nu, kaut kāda cita autoritāte, tad tas ir drusku savādāk, tev tur intuīcija nostrādā, vai tā kā tu un arī Sāra, jūs esat, nu, tie pure generator, pure manifesting, tā kā tīri, jums ir tas sakrālais, jo sakrāla autoritāte atkal ir tā, kas, nu, kurai tātad arī lēma pieņemšanā jāvadās pēc tās vilkmes, jā? Jā, un tur atkal, kur splīniska autoritāte, tiem vienkārši jāklausās intuīciju, un tajā mirklī viņi zina tagad un uzreiz, un viņiem tur nav nekas jādomā, jo tad, ja viņi domā, tad viņi atkal pieslēdz prātu, un tas vairs nav ķermeņa vadīts lēmums, tas ir ar, nu, prāta apsvērumu, jā, bet, nu, bērni to prātu nepieslēdz tā, jā, kad mēs runājam par bērniem, tad viņi vienkārši, tāpēc saku, viņi izdzīvs autoritāti, viņš vai nu klausa impulsam, vai nu viņš, man nav noskaņojuma, es negribu, vai es pagaidām vēl negribu. Rītdien man būs noskaņojums, tad es gribēšu. Un viņam, nu, emocionālā autoritātes bērnam vajag vairāk to laiku. Nu, mazais brācis laika konstanti uzstāda savus noteikumus, spēlēties ar Sāru, jo viņš ir viņas, nu, viņš nav viņas jaunākais onkuls, bet jaunākais onkuls, ko Sāra satiek ikdienā, un, nu, viņam ir 13, un Sāra ir, protams, 6, un viņam ir kopā tur, un tagad, vienkārši viņš, nu, es negribu, un tad un Sāra vienkārši atnāk, viņa man saka, viņam ir kaut kādi 5 noteikumi, lai es ar viņu spēlētos. Nu, tā kā, jā, un jā, bija tāds, jā. Nu, to dari, un viņa tāda, nu, jā, bet, zini, jā, apnīgi. Visi viņa noteikumi, viņš vietīgi seko arī, nu, tā kā, uzliek tas noteikums, pats viņiem seko, un liek visiem pārējiem arī sekot, un tad, ja visi saka, nē, tad viņam ir tās, nu, tas ir kā. Jā, interesanti paskatīties, vai ir arī 21. Vārti, kas atbild par, nu, kontroli, patīk kontrolēt, jā, un tad tie noteikumi, sirds centrā atrodas tie vārti 21. Tas arī var būt, jā, tāds, ko mēs pamanam. Vai arī tas definētais ažna un galvas centrs arī, ja es gribu tā, jo tā ir pareizi, jā. Var notikt tikai tā un nav tāds atvērts. Man ir astroloģija patīk skaidrot to, ka viņam ir tas mežāža stelījums. Arī ietiepīgs, jā. Un tas, ka, nu, kontroli mežāžiem ļoti patīk visu kontrolē. Jā, būtu tā kā situācijas, tā kā, nu, ka skaties uz mani, vai kur es visu daru pareizi, vai tu visu dari pareizi, nezinu, bet es visu daru. Jā, un man vispār, es visu laiku tagad runāju bez kameras, un laikam arī tos video tu nerādīsies, un man tā kā klausās, un māja ir gala, un skatās pat uz sevi. Es ceru, ka, labi, mēs drīz arī skatīsimies uz Lauru, vispār, jā, man ir jāiet uz priekšu, savādāk mums tiešām šis būs ļoti garš. Pasākums. Jā, mēs varam aizrunāties. Labi, paldies, Laura, par tavu pieredzi ar manifestoriem. Es domāju, ka gan jau, ka tas, kuram ir bērni manifestori, šis arī noderēja. Tā kā padomāt, kā viņiem ir. Vai, nu, ne tikai bērni apkārt. Nu, tad reflektori. Pagaidā man gan te viens reflektoru vecāks nebija vēl, bet kas to lai zina, varbūt kāds klausīsies uz priekšdarām, kuram ir bērns reflektors, jo man liekas, ka iespējams, ka tieši reflektoru vecāki ir tie, kas meklē visvairāk atbildes un visvairāk grib saprast bērnu, jo viņi ļoti izjūt, cik viņa bērns ir savādāks nekā visi pārējie. Reflektors ir tas, kuram pilnīgi visi centri ir atvērti, jā, pilnīgi, pilnīgi balti, jā, nenoteikti. Un viņa stratēģija ir gaidīt mēnesi ciklu, kas arī viņam tā ir arī tā kā autoritāte, ja lēma pieņemšanā. Viņiem ir visilgāk jāgaida, lai tiktu kaut kādā skaidrībā. Tāpēc ar šādu bērnu ļoti būtiska pacietība, jebkuram, kurš ar viņu iedarbojas. Jo vienu dienu viņam liekas tā, nākamajā atkal savādāk. Ir ļoti vērtīgi izprast un sekot līdzi, kā viņu ietekmē mēnesis. Gan pēc astroloģijas mēnesis, noteikti reflektors varētu daudz vairāk ietekmēt, gan pēc cilvēka dizaina reflektoriem speciāli taisa tādas kartes, kur apskatās, piemēram, tajās, nu kā mēneša laikā mēnesis iziet cauri visiem vārtiem. Un tad mēs skatāmies reflektoru katru individu karti un skatāmies, ko viņam aktivē. Jo ir kaut kādas dienas, kad viņš varbūt kļūst par projektoru, ir varbūt dienas, kad viņš kļūst par manifestoru, un ir dienas, kad viņš kļūst par ģeneratoru. Un tā, ka mēs tā kā iemācāmies to apmēram to ciklu, kā viņš ir, tad arī mēs varam ar to reflektoru labāk, nu, tā kā saprast, kurā dienā viņš var iniciēt,
jo viņš ir tā kā manifestors. Kurā dienā viņš var klausīties vilkmēm? Tā kā varbūt, jo tajās dienās varbūt viņš ātrāk varēs pieņemt lēmumu, varbūt kādā dienā viņam ieslēdzās intuīcija labāk, ja viņš būs ātrāk savā lēmumā nekā kaut kādā citā dienā. Un tāpēc ir, nu, vērtīgi tiešām pasakot, kā to reflektoru ietekmē. Citiem tipiem tie tranzīti noteikti nebūs tik būtiski, ja, jo viņi ir ļoti noteikti ar to savu enerģiju, bet reflektors ir pilnībā atvērts, un viņš visu laiku ir ietekmēts no cilvēkiem, kas ir viņam apkārt, un protams, arī no tranzītiem un tā. Bet visā visumā tas viņu padara par ļoti izturīgu tipu, jo, nu, kā es vienmēr saku, nevienam nedod to, ko viņš nevarēs panest dzīvē, jā, un ja viņam ir šī atvērtība, viņš arī šeit ir, lai to izturēt un nevēlēt, un tas viņam iedod ļoti lielu viedumu, jā. Reflektori šeit ir nākuši, lai tā kā atspoguļotu, kas strādā un kas nestrādā sabiedrībā. Ja mēs skatāmies uz reflektora bērnu, mēs ļoti labi varam pateikt, kā iet varbūt viņa ģimenē, jā, vai viņš jūtas labi vai slikti, vai kā iet viņa draugu lokā, jo redzi, reflektors ir kā barometrs vidē. Viņš vienmēr tā kā testē vai tā kā ņem kaut kādus tā kā paraugus no vides, ja, kurā atrodas. Tāpēc viņam pirmkārt ir svarīgi pieredzēt dažādas vides, lai viņš saprastu, kā viņš tajā jūtas. Piemēram, ja viņam ir jāmaina skola vai jāizvēlās skola, tur es nezinu, pēc 9. klases tur. Viņam ir svarīgi aizbraukt uz visām tām skolām un sajust, kā viņš tur jūtās. Un tad tikai viņš varēs izlemt. Tas ir viņam ļoti svarīgi. Arī, nezinu, ceļam māju, tev ir bērns reflektors. Ļauj viņam izvēlēties savu istabu. Tas arī ir svarīgi īstenībā tiem, kam ir atvērti identitātes centri. Viņam arī patiks tā kā pamēģināt, tā kā saprast, ieiet tajā telpā un saprast, vai es gribu šito istabu vai citu. Ja tev ir vairāki bērni, un vienam no viņiem ir atvērts identitātes centrs, tas tāds rombiņš vidū. Tā kā, ja viņš neiekrāsos, tad tas ir tas bērns, kuram vajag ļaut tā kā patestēt arī dažādas vides un, nu jā, visu ko. Ļoti dažādas emocijas. Reflektors ir ritīgs sūklītis, ja visi bērni ir sūklīši, bet reflektors tādā lielākajā mērā, jo viņam visi centri ir kā sūkļi, tāpēc viņš dienas ietvaros var izdzīvot un izrādīt visdažādāko emociju gamu. Protams, visiem, kam ir emociju centrs atvērts, viņi, nu, visi būs tādi jūtīgāki uz apkārtējām emocijām un tā, bet reflektors šeit ir uzvarētājs šajā sacensībā. Un kas reflektoram? Reflektoram atkal ļoti svarīga ir tā konsistence. Tad, kad mēs runājam par tiem tipiem, nu, es tā kā teicu, ka ģeneratoriem viņiem tur nebūs tāds viens ritms, jā, tur manifestori, projektori, nu, viņiem ir tas tā kā svarīgi tā kā attietums miega, kas, protams, arī ir jāskatās atkal katra individa kartē, jo ir cilvēki, kuriem ir svarīgāks režīms, un ir tie, kuriem nav tik svarīgs, kur plūstošāki, un tas arī ir jāņem vērā. Es pēc tam uz karšu piemēram, ka mēs iesim cauri, arī parādīšu, kur, nu, tā kā, kur tas ir. Tas ir saistīts, vai tev ir aktīvās smadzenes vai pasīvās. Aktīvajām smadzenēm vienmēr svarīgāks būs režīms, un pasīvajām smadzenēm vienmēr būs pasīvās, tad, kad pirmā bultiņa augšā pa kreisi rāda labajā virzienā. Labi, es jau tas puses, es labāk parādīšu pēc tam uz bildes, bet var cakot, jā, tie atkal ir plūstošāk, un tad arī mēs varam skatīties, vai ir ritma kanāls, vai ir ritma vārti, vai ir galējību vārti, kas ir 5-15 kanāls un vārti attiecīgi, jā. Tā kā ir vairākas lietas kartē, ko mēs tur varam skatīties arī par saknes centru un tā, bet par to mēs vēl parunāsim drusciņu. Bet reflektoram ir būtiska tā noteiktība, viņam ir svarīgi tā kā tipam jau kā tādam tā rutīna, jo viņam ir grūtāk pielāgoties pārmaiņām. Un respektīvi, pat ja viņam pēc kartes ir varbūt ir kāds reflektors, kurš ir tāds plūstošāks, es domāju, te mēs arī astroloģiju ļoti labi varam slēgt klāt un saprast, vai ne pēc astroloģijas, kas tā kā, nu, vai viņš ir tā kā mutablāks vai vairāk fiksēts, jā. To mēs laikam jau arī tik smalki neizrunāsim šeit, bet, nu, privātās konsultācijas par bērniem vienmēr to visu noteikti var noskaidrot. Jā, tā kā tas tā kā būtiski, ja, ka katru dienu viņš zina vienkārši, kas būs, ja, tad reflektoram tas ir ļoti svarīgi. Mums vispār māca vienmēr, ja mēs palasīsim kaut kādas grāmatas par bērniem, kad, nu, visiem bērniem ir svarīgi zināt, ja, piemēram, vakara rutīna, tur iet vannā, tad grāmatas lasīšana, visiem, ja vispār tas ir svarīgi, bet ir bērni, kuriem būs tas svarīgāk nekā citiem bērniem. Cilvēki dizainā viss ir par spektru,
Ja? Un tad ir spektrs, varbūt intensīvāks un mazāk intensīvs. Tāpat kā manifestējošais ģenerators. Viņš var būt izteiktāks, manifestējošais ģenerators, viņš var būt mazāk izteikts. Ja viņam ir harizmas kanāls, viņš būs ļoti izteikts manifestējošais ģenerators. Ja viņam nav tā harizmas kanāla, tad varbūt viņš liksies, nu, nav jau baigi lielas atšķirības manifestējošais vai ģenerators. Ja? Nu, tur atkal jāskatās, kā viss saliekās kartē. Bet jā, var sakot, mierīga gulētiešana ar reflektoriem, svarīga laiks, vienatnē. Ļoti, ļoti būtiski atpūsties no dienas laikā uzņemtajiem iespaidiem. Un ja mēs tā kā skatītos laika, to apjomu, tad varētu teikt, ka reflektoram visticamākais būs nepieciešams visilgākais miera laiks, ja? Kuras, tā kā teicu, projektoriem, manifestoriem tur stundu, nu arī atkal jāskatās. Jo vairāk atvērtu centru patiesībā, jo vairāk arī vajag to laiku tā kā atiet no tās visas intensīvās dienas. Nu, un reflektors ir viss atvērtākais, jā. Tā kā, kas to lai zina, varbūt reflektoram 3 stundas ir gulotiešanas process, varbūt pat 4 kādam, kas to lai zina. Kas vēl bērni reflektori var šķist vairāk pieķērušies saviem vecākiem, nu, vai aprūpētājiem, kas nu kuram ir, jā. Un viņiem ļoti svarīgi mēdz, nu, tā kā ir būt, tā kā, piemēram, visu laiku mammas tūmā, vai, tā kā, var teikt, ieķeries mammai brunčos, varbūt reflektors ļoti ir, jā, tā, tas arī varbūt par reflektoru taisnību. Jo, nu, jā, viņiem ir svarīgs tas zināmais cilvēks, kur viņš jūtās labi, un justies labi vispār ir ļoti svarīgi reflektoram, jo, jā, reflektors jūtas labi, viņš ir kā tas barometrs vidē, ja, ko jau es teicu, tas parāda, ka viņš ir īstajā vietās ar pīstiem cilvēkiem. Ja reflektors jūtas slikti, piemēram, ģimene, ir jāpadomā, kas ģimenē tāds notiek, kāpēc reflektors jūtas slikti, jo varbūt mamma jūtas slikti, varbūt tētis jūtas slikti, varbūt kāds ir pārgurs, varbūt kāds, nu, visādi iemesli, jā. Un reflektors to vienmēr parāda, jā, kas strādā un kas nestrādā, tātad vidē, kurā viņš atrodas. Arī cilvēkiem, tātad ap reflektoru ir jājūtas labi. Jā, kā jūs teicat, strādā abos virzienos, jo reflektors to vienmēr atspoguļos. Tas arī ir viņa uzdevums sabiedrība, kad viņš pieaug, tā kā viņam ir uzdevums atspoguļot, kas strādā un kas nestrādā. Labi, tā, es jau tā par tipiem tik ilgi runāju, pasties jau, es nezinu, cik mums būs ilgi šitā. Tā, labi, es par tipiem, ko es vēl gribu piebilst, ka katram tipam ir tas viltus es un patiesais es. Nu, pa lielam bērni izdzīvo ļoti labi to savu patieso es, bet jautājums, kur mēs viņiem to neļaujam. Es to saucu par sarkanajiem zaļajiem karodziņiem, un tad ģeneratoriem, manifestējušiem ģeneratoriem, tas, kas liecina, ka viņš nav tajā savā amplua, ir neapmierinātība, frustrācija. Ja? Tā ir tā pirmā reakcija, kad varbūt viņš nevar darīt to, ko viņš grib, kas viņam patīk. Ja? Tad mēs sastopamies ar šādu. Un tas zaļais karodziņš, tas patiesais, ir apmierinātība. Ģenerators ir ļoti apmierināts bērns, ja viņš var dzīvot saskaņā ar to, kas viņš patiesībā ir. Projektoriem atkal ir panākuma sajūta, viņu zaļais karodziņš, un rūgtuma sajūta ir tas sarkanais karodziņš. Ja? Projektors sajūtīs rūgtumu, kad viņš netiks uzklausīts vai netiks uzaicināts vai būs kaut kur iesprocies ar savu viedokli un netiks novērtēts un tam līdzīgi. Manifestoriem, protams, ir dusmas, jā, kad kāds viņiem kaut ko aizliedz vai neļauj darīt to, ko viņi grib, vai, nu, vienalga, tas ir dusmas, ir numur viens, un miers ir viņu zaļais karodziņš. Tātad, ja manifestors dzīvo tajā savā, ja viņš izstaro to, kas viņš ir, jā, ja viņa aura ir līdzsvarā un relaksē, tad viņš ir ļoti mierīgs. Jā, un mēs vienmēr gribam redzēt mierīgu manifestoru, nevis dusmīgu. Un ja mēs, skatoties uz saviem manifestoriem mazajiem vai arī pieaugušiem, varbūt, ja saviem ģimenes locekļiem manifestoriem redzam ļoti daudz dusmas, tad mēs vienkārši saprotam, nu, tas nāk tāpēc, ka ir kaut kur disbalans, ka viņš nevar izdzīvot īsti to, kas viņš ir. Un daudziem jau tādas dusmas ir krājušās jau no piedzimšanas mirkļa, jo mēs teikam kondicionēti, kā mēs piedzimstam, jā. Un reflektoram tā ir vilšanās sajūta, tas ir viņa sarkanais karodziņš, ka viņš ir vīlies par kaut ko, un pārsteiguma sajūta ir viņa tas zaļais karodziņš, tas patiesais, es viņam vienmēr tā kā ir labi tā kā tikt, nu, būt tādā, wow, tā kā, kas tagad notika, un tā kā, it kā viņam ir svarīga, kā es teicu, tā paredzamība, ja, bet tajā pašā laikā, nu, pārsteiguma sajūta pašam par to, cik viņš labi jūtās, varbūt tā varētu kaut kā, varbūt teikt. Jā, un tas ir tas viņa patiesais es. Jā. Nu, lūk, tad rekur arī mani var atrast Lelda Design YouTube, un tur var paklausīties vairāk par tipiem. Un tad nākamā tēma, uz kuru mēs iesim, būs profila līnijas.